kurš no šiem būs darītājs. Pirmsākumos Latvijā dzīvoja divas ciltis. Darītāji, kas darīja un ātri atgūst spēkus, lai turpinātu darīt. Un runātāji, kas runāja vairāk kā darīja. Laika gaitā ciltis sajaucās. Bija jāatrod veids, kā atšķirt, kurš ir kurš. Un veids tika atrasts. Pajautā, kas ir virši? Ja tev stāsta par pundurkrūmu ar violetiem ziediem, nu sūti viņu ratā. Bet ja atbildi virši ir mūsdienu spēku uzpildes stacija, šis būs darītājs. Virši 54 spēka uzpildes stacijas darītājiem. Nothing worth doing has ever been easy, because trying and doing the things that are hard has a way of proving its worth. And at Valvoline, we've spent the last 150 years proving ours. Like Valvoline Full Synthetic Motor Oil, specially formulated to deliver our best performance and protection to keep you and your engine moving forward. Valvoline, 150 years under the hood. Esiet sveicināti, cienījamie hokeja draugi! Latvijas hokeja virslīgas pusfināla sērijas turpinās arī šajā vakarā. Redzam līdzi, te jau ir klāta šeit arī kadri no iesildīšanās. Un otrā pusfināla spēle šeit Ogrē Vidzemes ledus hallē starp Mainieci, hokeja klubu Kurbats un viesiem no Jelgavas Zemgale LLU. Nu, kā sērijā šobrīd ar 1-0 vadībā ir ogrēnieši, šīs spēles mainieki vakar izcīnīja, nu, teikšu, ka pārliecinoši uzvara 4-2, gluži vienkārši bija labāki hokeja laukumā, un Pelnīts šobrīd ir izvirzījušies vadībā ar minimālu pārsvaru, un šajā vakarā mums otrais mačs, tāpat kā vakar arī šodien, nu, kādu laiciņu pirms mača, aprunājos ar vienu no hokeja kluba Kurbats pārstāvjiem. Šoreiz tas bija kluba vadītājs Andis Pikāns. Un tātad paklausīsimies, ko tad šis kluba vadītājs mums pastāstīja. Ants Pikāns kopā ar mani Kurbata vadītājs. No Andi, pirmā spēle ir aizvadīta, pirmā uzvara jums ir. Kāds nu, ir tie secinājumi pēc pirmā mača, ko sanāca ieraudzīt? Nu, visnotaļ jau pozitīvi, jo rezultāts jau uz tablo, bet tāpat laikā arī mēs redzam, ka ļoti daudz, kuri vēl strādāt pie maiņu darbības un pie risinājumiem, tā kā ir ko darīt. Tās spēles ar Jelgavniekiem no dažādas šajā sezonā bija, un tas, kas vismaz man no malas izskatījās, ka ļoti labi bija sagatavot komandu, vai arī vadītājiem tā šķita? Tas tā kā par Jelgavniekiem, jā? Nē, par Kurbatu, ka Kurbats bija ļoti labi sagatavojies, un tiešām, nu, principā Jelgavniekiem tādā 5-5 spēlē bija liels grūtības. Nu, tas nedaudz atšķirās no tā, ko mēs redzējām sezonas sākumā, jo tur bija tā bilde bija otrādāk, jo Karals Asīļovs bija ļoti labi pastrādājis ar jaunajiem, un, protams, tas, ko mēs ieraudzījām sezonas laikā, nu, mēs sapratām, ka nu, tā kā ir jāsāk kaut kas darīt, un pēc jaunā gada praktiski tika, mēs sākām būvēt tos pamatus pēc jaunā gada, jā. Par to čempionātu līmeni kopumā, nu skaidrs, kā Kurbata ambīcijas, tas nevienam nav noslēpums, bet ja mēs tā pavalkam atpakaļ, varbūt 2-3 gadus, nu tad tas čempionātu līmenis, varam teikt, ka ir audzis kopumā? Es domāju, ka tas ir jāprast hokeja ekspertiem, es droši vien tāds nebūšu tādā akadēmiskā ziņā, bet man jau pašam liekas, ka viņš noteikti ir audzis, un tas jau ir mūsu uzdevums un mūsu mērķis,
lai tas līmenis augtu, tas Latvijas hokeja līmenis, Latvijas hokeja čempionāta līmenis, lai augtu. Tas ir mūsu visu mērķis un arī jūs tā skaitā. Jums sanāk pasakot, kas notiek otrajā pusfināla sērijā vai tam īsti nesakojat līdzi un koncentrēties tieši uz šo konkrēto dueli ar Zemgali? Nē, nu, tā jau nevar teikt, ka nesakojam. Tur ir Mogo un Liepāja, arī ļoti interesants duels ir. Vakar izlasīja mājās, kā ir gājis, izstījās, ka Liepāja diezgan labi bija. Un, nu, tā kā jā, arī sīva cīņa. Nekas nav zināms. To līdztei daudzam, kas ir tribīnēs, varbūt nav tik daudz, cik gribētos, bet tie aktīvākie līdztei jums ir un tas ogrē dzirdās. Jā, viņa auga. No sākuma mums bija pirmos divus gadus bija tā, ka bija ļoti vāja tā kustība. Pēc, praktiski pēc Samsung tās līgas bija viss apstājies uz daudziem gadiem. Mums nācās būvēt visu to no jauna. Un pat šobrīd varētu teikt, ka tikai tas process ir pašā sākumā. Un mums ir ļoti daudz, kur vēl strādā tieši pie fanu kustības. Jo nu, mēs esam bērnu autiņos. Ja mēs skatāmies, kas mums ir paraugs Vācija vai cits Eiropas valsts Šveica, es varu saukt visu pēc kārts. Mums ir tiešām ļoti daudz, kur vēl domā tieši par ētiku, par fanu ētiku, par kustību. Ir tik daudz lietas, pie kurām strādāt. Tas, ka mēs varbūt esam autiņos, nu, tas neliek tādā ziņā nolaist rokas un gluži pretēji ir tā motivācija strādāt vēl vairāk? Nu, tas jau arī es domāju, ka dzīvē ir viens no tiem svarīgākiem uzdevumiem. Iet uzstādītos mērķus un iet uz viņiem. Mēs bez tādas ekspertātas hokeja runājam, nu, ko mēs sagaidām no šīs otrās spēles un no tās sērijas turpinājuma kopumā? Es domāju, ka Jelgava saprot ļoti labi, ka viņiem ir jālauž tā spēles gaita un būs noteikti šodien ļoti interesanta cīņa. Mēs tāpat laikā arī ļoti labi saprotam, ka mums ir tā spēle jāņem. Ja mēs varam aizbraukt labākā situācijā uz Jelgavu viesos, tā kā es domāju, ka būs ļoti interesanti. Pēdējais jautājums, kas vadītājiem notiek šādā pusfināla sērijā? Nu, tā emocionāli un psiholoģiski iekšēji nu, ir tāda nervozitāte, satraukums, kas ir tās sajūtas? Protams, ka ir jāstrādā ar sevīm ir, un svarīgi ir, lai tu iedod to enerģiju pozitīvu arī domās komandai, un tad jau viss būs kārtībā, jo tā trakošana es sapratu, ka un tā nekas, neko tur nevar tālu tikt. Tā mierīgi prāti ir jāskatās un jāiet uz priekšu. Esam atpakaļ Vidzemes ledus hallē. Nu, aptuveni pus minūtu līdz mača sākumam dzirdējām Andi Pikānu pirms mača. No tā galvenā atziņa varētu būt, ka nav ko trakot, nav pamata nu, tādiem pārgalvīgiem lēmumiem un uz visu ir jāiet pacietīgi. Nu, tādu atziņu mēs saklausījām no Kurbada kluba vadītāja Pikānu. Mēs redzam Toms Hartmans, viņš viens noteikti no labākajiem vakardienas spēlē, gan ar vārtiem izcēlās, gan ar rezultatīvu piespēli. Viņš arī pirmo vārtu autors, kas nu, deva pārsvaru Kurbadam. Mēs redzam Mārtiņš Raitums un Rihards. Nē, šodien Reinis Petkurs sāks spēli, jā, tāds ir nu, tomēr trenera lēmums. Redzam Reini Petkus vārtos, nu tāpat arī šobrīd Ēriks Ozola bijus ekrānos, viņš vakar abus vārtus Zemgale labā gola. Kurbadam visā spēlē uzvara ar 4-2. Aktīvi Kurbads arī šo spēli iesāk, nekas jauns netiek izdomāts, Reinis Petkus spēlē precīzi. Nu, Kurbads savā stilā uzreiz mēģina sākt ar aktīvu spiedienu. Un gūt vārds jau pirmajās maiņās, pirmajos uzbrukumos un pirmajās minūtēs. Lūkosim, nu, tas pirmais spiediens, principā kā vienmēr, pret Kurbadu Zemgalē būs jāiztur. Un tad skatīsimies, kā tas izdosies, Haraldu Vasiļevu. Redzam, kā vienmēr maksimāli koncentrējies. Liela atbildība ir šie mači. Nu, tas noskaņojums tiešām ir gan tāds ļoti kaujiniecisks, gan kaut kur nervozs, gan kaut kur tāds sasprints. Un tās kopējās sajūtas nu, tādas rodās pēc pirmās aizvadītās spēles. Te vairākas pauzītas pašā sākumā. Redzam Aldis Aploks, Miklavs Birovs, te Renārs Valters. Jau veikušas komandas nomaiņa. Iemetiens tagad pie Kurbada vārtiem. Milvers uzvar iemetienā, Upenieks. Nu,
otrā pusfinālā sērijā vakarā Mogora minimāli 2-1 pieveic Liepāju. Tāpat kā vakar, arī šajā vakarā Mogora Lērkas Kalle spēle sākusies 15 minūtes ātrāk. Un tur 12. Minūtē pašlaik rezultāts ir neizšķirts 0-0. Tā kā arī Rīgā mums pagaidām būs, vārtu nav. Un Zemgalielu atbalstītājs. Un priecēja, ka Jelgavas komandas līdztei pēc vakardienas tādas visai tomēr bezcerīgas spēles. Nu, nevaram teikt, ka bezcerīgas. Viss iespējas bija otrajā periodā lielajā skaitliskajā vairākumā iegūt pārsvaru. Un tad jau tas mačs var būtu citādāks. Bet tomēr komanda ir zaudējusi te otro vakaru pēc kārtas. Ir jāmēro šie 50-60 km līdz Ogres ledushallē, bet Jelgavnieki ir atbraukuši. Protams, arī Ogres komandas līdz te ir tribīnēs, un arī šajā vakarā gan karogi, gan bungas, gan arī cita Kurbada komandas atribūtika ir redzama arī tribīnēs. Uzvar vēl vienā iemetienā Jelgavnieki. Un vēl viena pauzīte. Nu, saraustīts spēles. Sākums vēl viens pārmetiens šajā brīdī. Kristis Apsīts jūsu ekrānos. Viens no Kurbada komandas aizsargiem. Apsīts spēlē trešajā maiņā kopā ar Hārdu parādnieku. Uzbrucēja trīnieks Upītis Zabis un Koba Jās. Parādnieks mēt uzreiz vārtu virzienā. Nu, skatīsimies, vai Jelgavniekiem būs izdevies pamainīt spēli. Jo vakar gan uzbrukumā, gan aizsardzībā bija problēmas. Aizsardzībā ļoti bieži līdz vārtu priekšai tika Kurbads. Uzbrukumā savukārt visai labi bija izanalizēta Jelgavas komanda un bieži vien piespēļu zonas. Un tās piespēles gluži vienkārši tika pārtverts, tika bloķēta metien. Tāpēc bija lielas problēmas tieši 5-5 hokejā. Arī tagad labi spēlē aizsardzībā Kurbads. Brumā Zabis vēl viens metiens pa Petkus vārtiem. Reinis spēlē precīzi. Kristaps Leksdiņš. Komandas trešās maiņas uzbrucējs. Pēters Ostašovs jūs ekrānos. Vakar viss sanāca, bet šodien jau ir cits stāsts. Lapa ir balta un tīra un jāraksta. Šis scenārijs mums ir pa jaunu. Redzam Tauriņš iemetienā spēlētājs, kurš vakar nebija sastāvā, bet šodien šis uzbrucējs ar 14. Numuru ir Jelgavnieku trešajā maiņā. Kopā ar Leksdiņu un Kurņīgin. Kurņīgins tieši tagad ar ripu atstāja Tauriņam. Kurņīgins cīņa pie laukuma apmals. 2,5 minūtes nospēlēts. Principā bija moments jau pirmajā uzbrukumā Kurbadam. Labu metienu pozīciju Tomam Blūkam. Bet pagaidām mums ir 0-0. Edvards Hugo Jansons labi piespēle, asa piespēle. Bet zona fiksēta nedaudz neuzmanīgi. Ieiet pretinieku aizsardzības zonā Zemgalu. Un tiesnesis atkal aptur spēle. Par tiesnešiem runājot, tad šodien galvenie tiesneši ir Maksims Bogdānovs un Jevgeņijs Griškēvits. Un līnija tiesneši ir Vietors Lēvalds un arī Jānis Beķers. Nu, paturpinot tiesnešu tēmu, tad liels priekšnieks ir par Eduardu Odiņu, protams. Šodien tika paziņots un Starptautiskā hokeja federācija paziņoja, ka Edvards Odiņš, mūsu paši tiesnesis, būs viens no 16 galvenajiem tiesnešiem gaidāmajā pasaules čempionātā Vācijas pilsētā Ķelnē un Francijas galvaspilsētā Parīzē. Tā kā prieks arī par Latvijas tiesnešiem augstākajā līmenī un vēlēsim veiksmi Edvardam, lai viss izdodas 2017. Gada pasaules čempionātā kā vienam no galvenajiem arbitriem. Daudz cīņas pašā sākumā. Tagad nelaidīs gar apmaus priekš. Jā, labi nospēlē Galkins. Bet tomēr
Nenoteikumu robežā bloķēšana tiesneša saskata, manuprāt. Tūlīt skatīsimies tiesneša žesti. Jā, tieši tā bloķēšana. Skatāmies šeit. Jā, ar rokām tomēr nebija tīra spēle Aleksandram Galkinam. Un par to tiek piešķirtas divas minūtes. Pirmais skaitliskais vairākums šajā mačā. Un tas Zembels hokejistiem. Vakar viens vārds izdevās iemest lielajā vairākumā, bet četratā Kurbats spēlēja labi arī tagad. Sāk ļūdās piespēlē Zemgalu un būs noraidījums pret nevienu citu kā Tomu Hartmanu. Atkal viņš parāda savas ātrumu īpašības, netiek ar Tomu galā Zemgalu. Un tagad Kurbats var mēģināt iegūt sekundes, lai pēc tam, kad atgriezīsies laukumā Galkins, būtu vairāk laika spēlēt vairākumā, bet viss sākās ar tādu pārgalvīgu piespēli uz zilo līniju, riskantu piespēli, un Toms Hartmans Zemgalu par to arī soda. Tā kā divas minūtes tagad arī Zemgalē. Raimondam Upeniekam visticamāk. Tomēr Mārtiņam Mežulim. Abi bija blakus, un sitiens par rokām Mārtiņam Mežulim fiksēts, un divi minūšu sods. 4-4 hokejs. Kārtējais mētiens pa Reiņa pēcpusi sargātajiem vārtiem. Varam teikt, ka principā pat daudz darba ir spēles sākumā Reinim. Daudz jau mētienu, kādu 4-5 noteikti varam saskaitīt. Bet pagaidām ne ļoti bīstam mētienu. Tāda mētiena, kas vārtsargam ir jāatver vai vismaz jācit. Pats sāk aktīvi. Protams, nedaudz ietekmē tas, ka bija noraidījums, bet uzreiz principā pēc tam atpakaļ dabū noraidījumu arī Zemgalu. Tā kā Kurbadam pat būs 25 sekundes vairākumā pēc tam, kad Galkins atgriezīsies laukumā. Tā kā viens no tādiem uzdevumiem noteikti Kurbadam tajā brīdī, kad Galkins atgriežas laukumā, būta pretinieku aizsardzības zonā, lai var sākt uzreiz izspēlu. Tas ir tāds labākais scenārijs Kurbadam. Valters dziļāk zonā met Valters, bet tur Zemgalu pie rīpas. Kur Ņīgins atkal labi spēlē, kur Ņīgins ar šo kreiso malu laužās uz priekšu. Un tas pagaidām rezultātu arī kopumā dod. Jā, uz rezultātu tablo pagaidām 0-0 pie gūtajiem vārtiem. Bet itin aktīvs un itin arī efektīvs šīs darbības spēles sākumā ar Aivim Kurņīginam. Ekrāna mēneša labāko hokejs redzējām uz brīdi ekrānos. Mārtiņš Raitums, varbūt komandas vārtsargs. 5 minūtes nospēlēts pirmajā periodā. Labi spēlē tagad Zulmans. Aktīvi, bet Sandi Jelgavnieki. Tagad būs mētiens pa vārtiem, bet bloķē. To ir dots Hugo Jansons, Hārdijs parādnieks, jo jau pie rīpas. Jansons. Jā, tagad Galkins atgriezīsies un spēle ir pie Kurbada vārtiem. Hugo Jansons, kas par darbību Edvardam Hugo Jansonam aizsargam. Te jau ir pagraustīšanās Kobajas, protams, asumu centrā, tāpat kā vakar. Nu, tie, kas skatījās, atcerās, kā mums beidzās vakardienas spēle, un es jums teicu, ka būs karsts turpinājums. Domāju, ka nebūs samelojis. Beidzās mums spēle ar to, ka Bruno Zabis meta pēc tiesneša svilpas par Richardu Cimermaņu vārtiem, trāpīja arī vārtos un tad izcēlās asums, tur pagrūstījās Ozolapa un Kobajas. Nu, man tā izskatījās, ka Eriks Ozolapa, nu, ja tu gribi, tad metam cimts nost un aiziet. Kobajas pasmaidīja un aizslidoja prom. Nolēm, tomēr Kobajas nos neiesaistīties, lai gan vieniem bija pats galvenais iniciators tiem. Tagad ar rīpu atstāja partnerim, neveiksmīgi sāspēli. Netiek tagad pretinieku aizsardzības zonā. Jass ar tādām asām mājķkustībām pietuvojas. Tagad arī nostājas Kurbats. Ir laiks vēl kaut ko izspēlēt šeit loģiski piespēli brīvā zonā Jurim Upītim. Jā,
tagad jau var skriet zem, vēl aploks. Mēģina mēs pie vārtiem Olofs. Jansons patiesi noskaņojies Edvards Hugo Jansons ar tādām aktīvām darbībām arī uzbrukumā. Nu šīs piespēles pāri zonai. Otru malu arī vakara nedeva rezultātu. Mirovs. Mirovs tālāko zolapam. Kontrolērība tagad zemgala. Es teikšu, ka ir līdzīgāka cīņa pirmajā periodā nekā vakar. Nevaram mēs atdot pārsvaru nevienai no komandām īsti. Jā, Kurbats vairāk ir metis pa vārtiem, bet kopējā tāda spēle ir pavisam neliela. Kurbats pārsvaru līdz šim. Vakar pirmajā periodā redzējām tomēr lielāku inicitīvu ogrēniešiem. Protams, ka nekad nav viegli, kad uzvari vienu maču un nākamajā vakarā uzreiz spēlēt. Tas psiholoģiski, protams, rada sarežģījumus un līdzīga komanda spēlē bieži. Tātad starp divām līdzīgām komandām bieži vien valda uzskats, ka divas spēles pēc kārtas uzvarēt ir grūti. Jā, Kurbats ir favorīti, bet nevaram teikt, ka ļoti izteikti favorīti šajā sērijā. Un Kurbatam šodien varētu būt grūtāk. Bet visu beigās jau parādīs rezultātus tablo. Te atkal nervos pie Reņa pētkus vārtiem, bet Reņas nospēlē stabilu piespiešanu. Rīpa pie ledus. Daudz arī piebrenzē spēli, bet iemetiens atkal būs tieši pie Reņa sargātajiem vārtiem. Šeit Rīpa nedaudz lēkā, bet beigās Reņas pētkus kā tāds liels lācis metās virsū Rīpai mana. Un tā ir pie Reiņa iemetiens, pie Zemgales aizsargātajiem vārtiem. Atri pārā tagad Zemgale. Te jau var kaut kas izveidoties. Jā, Paškauskas jau bija zonā. Pirms ieslidoja Grodņikovs, kurš bija ripu. Un attiecīgi līnija tiesnesis arī precīzi fiksē zonu. No, Andis Pikants ar pierakstu blociņu. Kluba vadītājs veic arī savus secinājumus. Cik šie secinājumi būtiski ietekmē komandas spēle grūti spriest, bet redzam, ka kluba vadītājs veic arī savus pierakstus. Arī savu analīzi izpildu. Millers varbūt arī ātrāk varēs šķirties no Rīpas. Tā aktīva pret viņu spēlē un sanāk zaudēt Rīpus Olmans tagad pret Mežuli. Tur ir pārā tagad Zemgale. Tos pastrādās līdz galam. Mārtiņš Raitums nedaudz izsudos priekš, lai Grodņikovam jāmaina savu lidojumu trajektoriju. Lai neuztriektos virsū Raitumam. Neļauj savu zonu slidināties pretiniekiem Mārtiņš Raitums. Edvards Hugo Jansons. Arī ne tā labākā piespēle. Te aizsargtīgā Rīpa, tāpēc arī jāaptur mačs. Juris Štāls. Viens no pieredzējušākajiem Kurbats spēlētājiem. Skaidrs, ka pieredzējušākais ir Aleksandrs Macievs, kas viņam šobrīd apritēs 42 gadi. Bet joprojām viens no Ogres komandas līderiem ir Aleksandrs Macievskis. Birovs pats var arī pats izveidot momentu. Birovs ir viņam pietiekam ātris un tehnisks šis lokas. Un aizskatoties to, ka arī auguma parametri ir ļoti labi, lai spēlētu arī vēl augstākā līmenī. Galvenais, lai ir veselība, kas pēdējos gados ir nedaudz pieklubojis. Bet tā noteikti potenciāli spēlētājs, kurš varētu arī kādu dienu palīdzēt Latvijas galvenajai izlasei. 1996. gadā dzimis hokejists. Arī tagad redzam tehniskas darbības, laicīgi piespēle Felktistovs un Mārtiņš Raitums tvērāja cimdā tver ripu. Aptur spēle, gandrīz puse no pirmā perioda aizvadīta. Aktīvi spēlē komandas. Bet tā aktivitāte
kaut kur mījās arī ar piesardzību, kas tādā pusfinālā mačā nav nekāds pārsteigums, un tā tam arī vajadzētu būt. Atstājiem tie Nāpils tagad. Bruno Zabim, viņš skatās uz tiesnesi, kāpēc. Nu, bet Jas nāk pret Feltistovu. Labais iemetie Nāpilis. Būs metiens pa vārtiem, labi metiena pozīcija. Ivanam Ripčikam. Zabis garāk nav uz priekšu. Apkārt ir Jas Upenieks. Atkal cīņa pie apmās. Nu, cīņas būs daudz, tas ir jāsaprot. Tā tam arī vajadzētu būt. Atbildība ir liela, spēles likme ir liela. Kurbats var nonākt vienas uzvaras attālumā no iekļūšanas finālā. Nu, Jelgavniekiem savukārt jāmēģina izlīdzināt sērijas rezultātu, kas pirms diviem mačiem Jelgavā būtu ļoti labs rezultāts. Un no tādas situācijas viedokļa noteikti Jelgavnieki būtu tie, kas būtu ieguvēji. Kas varētu būt apmierinātāk ar pirmo divu spēļu iznākumu. Jelgavā vienā no mačiem regulārajā sezonā Zemgalē Lūkurbad apspēlēja pat ar 7 pret 1. Atirdējām pīkāli komentāri, kāpēc jaunā gada tā vēl nopietnāk Kurbats ir pagatavojies. Tauriņš, Rosinskis. Te ļoti labi nospēlē Mārtiņš Raitums. Nedrīkstēja viņš acis ripu. Tur vārdu priekšā jau bija viens no Jelgavniekiem. Tāpēc bija jāķer ripa. Un Mārtiņš Raitums to arī izdara. Mogo pret Liepāju tur pēc pirmā perioda bez vārtnēšanas. 0 pret 0! Uzmet virsū. Te vienkārši uzmet virsū Paškauskas. Lieliska, es pat teiktu, metiena pozīcija bija Paškauskam. Nu, redzēsiet arī atkārtojumā lielisku šo momentu. Skatāmies šeit. Viss sanāk tā, ka Paškauskam ir iespēja mēst. Nu, redzēja metiena brīdi Raitums, bet atviegloja viņu uzdevumu pats Paškauskas, uzmetot vienkārši virsū. Sands Zomans. Kokejs, kurš iegūs uzmanību arī no Latvijas. Galvenās izlases galvenā trenera Boba Hartlī. Millers pret Jānis Straub. Jānis ir tās, kurš uzvar. Tā piespēles priekšu, bet jā, būs jāatgriežas. Būs jāatgriežas pie Kurbats ar gatavajiem vārtiem. Atkal vairākas nedaudz garākas pauzītes. Karalsos Iļevs ļoti neapmierināts saskat. Tur pret sājiem hokejistiem visai agresīvi vērsies. Bet, nu, redzam. Ir nervozitāte. Un, tas, protams, pieder pie lietas. Un Karals pārdzīvo par savu komandu. Grib viņš spēlēt ar šo interesanto, enerģisko komandu arī lielajā finālā. Nu, te sāpīgi sanāk. Un bīstam spēli. Spēja ar augstu pacelt, nu, būs fiksēta. Nepatīkama situācija. Skatās, ka Zolmanis ir uz ledus, jā. Nekļūdaus, jā, nu, te neveiksmīgi sanāk. Komandas izstāst savu viedokli par šo situāciju. Bet bīstam spēle ar augstu pacelt, nu, no manam nekļūdavam. Tagad jau iespēja Kurbadam vairākumā. Ar divas minūtes nekļūdavam. Ar divu minūšu sot. Tagad skatīsimies, ko 5-4 hokejā parādīs. Ogrēnieši labā noskaņojumā Kurbad līdz te. Nē, neizdodas saglabāt ripu zonā
viņu atbalstītajai komandai. Atkal tas ir Toms Hartmans, kurš lielā ātrumā ieslido pretinieku zonā. Labas spēles Tomam. Arī šo maču iesācis, nu, teiksim tā, redzami. Viens no redzamākajiem spēlētājiem laukumā. Tagad izmet ārā arī Birols. Mainās uzbrucēji, mainās arī aizsargi uzreiz zemgalē. Iznāk Ripčiks un Feoktīstavs aizsardzībā Rosinskis un Svete. Nu, šī, ka tagad sagaida Aleksandra Macievska. Macievska atstāja Ripu štālam. Štāls var piespēlēt Hartmanim, pagaidām piespēle neseko. Tā var mainīt malu, tā arī notiek. Macievskis uzreiz atpakaļ štālam, nē. Zilās līnijas Walters. Un tagad jau Macievskis var domāt tālāk, ko darīt. Viņš ir galvenais tāds veidotājs vairākumā. Spēcīgs metiens netiek rīpa līdz vārtiem. Galkins, Hartmans. Štāls mēģina izslidot uz vārtu priekšu. Izslido viņš cauri vārtsargu laukumu un mums vien jādodas komandām prom no Zemgales LLU aizsardzības zonas. Mēs skatāmies šeit. Jā, mums trīcis arī virsā. Pētkum, no, tiek gan arī uzgrūsts. Šeit pistols. Ters. Rezultatīvākais kurbats spēlētājs regulārajā sezonā. Jansons var mēs tārā. Spēlē pacietīgi. Piespēlē partnerim Millers. No zaudē nošķūk arī Milleram. Paliek vairs tikai 10 sekundes, visticamāk neizdosies izmantot vairākumu kurbadam. No teicam izspēli Rihardam Rēmiņam metiens un no principā Zolmans uztais momentu te. Zolmans ir gatavs pacīnīties ar Arturu Ozolu. Pirms tam Zolmans saņēma sitienu pa seju ar nūju un tagad ir uzvilcies. Skaidrs, ka nav patīkams saņemt šādas sitienas un pēc tam no tās emocijas skala ir nedaudz augstāk iezīmēta. Un mums var sanākt arī kādu lielāku asumu, bet Zolmans lieliski uztais momentu. Laicīgi piespēle Remiņam, bet Remiņam neizdod strāpīt tālajā stūrī. Apsludo vārds Zolmans piespēle metiens un tomēr arī pa netiek līdz vārdu tīklam. Neapmierināts Rihards Remiņš, redzējām viņa emocijas. Tiem pozīcija bija lieliska. Nole pret nulli nav mums ātri vārti šajā mačā. Iemtiens tagad jau pie kurba vārtiem. 14. Minūte pirmajā periodā. Liksdiņš. Tālākais vārtiem Kurņīginam. Nu, man kopret Liepāja to līdz sāks otro periodu jau. Jāpiemina, ka visas pusfināla spēles, cik tās būs. Sportacentrs.com tiešraidēs. Līdz kāds komandas trīm uzvarām. Tā pusfināla sērija fināls līdz četrām uzvarām. Tagad gar apmā uz priekšā ploks, gan nespēja uzņemt ātrumu, tur laicīgi piebremzējās. Zabis. Atspiež prom Zabi un neizdodas šī apspēlēšanas manevra zemgalē. Svete pats Žiga. Atstāja ripu aplokam un aploks met krietni pāri, bija gan tur arī rikušais, manuprāt. Tā kā vajadzētu būt spēlē joprojām pie kurbada vārtiem. Tieši tā arī ir. 18.
martā jau Jelgavas ledus hallē spēle. Uz 17.00 Jelgavā sāksies manšu sestdien. Tātad dienu vēlāk, ja būs vajadzība arī ceturtā spēle, piektais mačs, ja rezultāts pēc četrām spēlēm būs 2-2, tad piektā spēle jau atkal Vidzemes ledus hallē. Krīt, kur pat hokejs bez noteikuma pārkāpuma. Nu, redzam arī aktīvi, kā vienmēr, pie laukuma apmals, bet aizsargs tīkla otrā pusē. Zemgalilu fotogrāfs Ruslans Antropovs. Nu, un te vajag būt viens pret nuli, un tā arī notiek. Niklaus Birovs ir tas, kurš atklāja šīs spēles rezultātu 16. Minūtē. Zemgale izvirzās vadībā, atsit vārtu priekšā Rip Mārtiņš Raitums. Emocionāls vien arī vārds Haralds Vasiļevs. Un Zemgale līdzu tur tribīnēs ar šallītēm. Visas šalles tiek liktas vietā, arī kāds Deivs Olis ir vērojams ogris. Lēdz kālē šīgam svetēm piespēle un Niklāva Birov ātrās tehniskās rokas un metiens vārtu. Augšie stūrī 1-2 un 1-0. Numur 88 Niklāvs Birovs. Nu, kā jau prognozē, šī spēle varētu būt nedaudz citādāk. Haraldam Vasiļevam noteikti pietiek pieredzes, lai mainītu nedaudz arī savas komandas sniegumu pa vienu vakaru. Nu šādi gan nedrīkst spēlēt, ja šādi spēlēs, tad tūlīt būs viens pret viens. Jānis Straupe, precīzi pētkus, tagad jādabūrī pārā Zemgalei, tas izdodas. Nu neuzmanīgi, pēc būtajiem vārtiem tagad nospēlēs Zemgale, Kurbats nesod. Redzam, kāda aktivitāte, kāda ātruma. Tomas bloks. Gipters. Un tagad jau Zolmans. Zaudē Rip Zolmans uz priekšā Garodņikovs, ātrās Garodņikovs kājas. Bet pa trijiem tomēr Arcelu nospiež Kurbat hokejisti. Rosinskis tomēr nedaudz mierīgāk nospēlēs. Varbūt varēja mēģināt saglabāt Ripu zonā, bet tur tad pastāvēja risks zaudēt Ripu un attiecīgi pretuzbrukums šādās spēlēs. Tas noteikti nav nepieciešams. Macijevskis tālāk metiens pētkus labu pozīciju Reinim. Un Ripa pati atrod vārtsargu un laba darbība vārtos pētkuma. Labi pārvietojās vārtos Reinis. Skatāmies šeit. Labi metiem pozīciju, bet pētkus ir vietā. Varēja mēģināt tālajā stūrī varbūt mest Juris Štāls, bet tuvais stūris bija pilnībā nosegts. Tas traupas metiens ar roku atsit. Pētkus te nedaudz aizskara vārtu pārlikni. Vismaz pēc skaņas tā šķita. Būs pārmetiens nepaspēlīgs niņš. Trīs 37 vēl pirmajā periodā. Domīgākas. Sējas arī Kurbat līdzitēji. Kurbat līdzitējiem. Apuņo Macijevski. Spēle gan turpinās Jelgavnieku aizsardzības zonā. Mēģina dabūt ārā Millers Rip. Kozols. Štāls. Uz vārtiem Štāls par Kozolu. Kozols aktīvi. Neļauj tagad izsildot uz vārtu. Priekš Zemgale beigās gan Macijevs, kas vienādi tiek līdz metienam. Jā, ir uzdevums no Haralda Vasiļeva. Man tā izskatās neļaut, nedaudz aktīvāk neļaut tieši izsildošanu uz vārtu priekšu. Zonas vidusdaļu. Šeit sagaida Švedenbergs, uzreiz sagaida arī Tauriņš. Bet vienalga Macijevs, kas izlied no stūra un savāc šo Ripu un tiek metien pozīcijā, bet atkal spēlē Reinis Petkus. Vēl viens uzmetiens uz vārtiem, pamaina vārtu priekšā Zembergs.
Rips lidojumu. No, liels spiediens tagad pie Zemgales vārtiem. Aktīvi pret Sveti spēlē. No, neizskatījās labi, jāsaka godīgi Žigam Svetem. Kā tik te nav savainojums aploks. Tur tagad pagrūstās Jūras Upītis ir gatavs izkauties. Ļoti agresīvi noskaņots Jūras Upītis. Būs mums asam, dāmas un kungi. Būs un te emocijas kāpja un Jass, protams, atkal ir... Jass savā stilā, viņš vienmēr ir par savu komandu un vienmēr aizstāvēs savus komandas biedrus. Mēģina nomierināt līnītiesnes. Skatāmies, kas tur bija. Juris Upītis, nē, Zabis un nepatīkams sanāca. Bet, jā, būs noraidījums Jurim Upītim. Skaļs, nevis Jurim Upītim, bet tomēr Jurim Upītim. Skatāmies, Juris Upītis tagad diskutē. Nu, Olofs aploks laicīgi pagāja malā. Viņš atmet ar roku, sacīja, es te asumos neiesaistīšos, varbūt par rupjību varētu. Upītim divas minūtes piešķirt, tūlīt skatīsimies tiesnešu lēmumu. Tā arī ir. No savulaik šeit Ogres ledus hallē ir bijuši arī ļoti agresīvas spēles. Nāsas spēles, nē, divas minūtes arī Olofam aplokam. Arī aplokam ir divas minūtes, tā kā 4 pret 4 spēlēs komandas. Ļoti interesants mačs mums būs un būs interesanti. Harals Vasiļevs izskaidro savu pozīciju, turpat arī Valērijs Kuļibaba. Stāstu, ka tur pret Žigu ļoti nesmuka esot nospēlēts. Vai grūdienas uz apmali? Domāju, ka nē, tomēr tās ir treneri emocijas tur vairāk. Vēlreiz atkārtojumā jums šī epizode. Haralds Vasiļevs jums skaidri parāda tiesneši, kāda šī situācija bija. Ar rokām grūdienas esot bijis apmalē. Treneris ir iekšā spēlē. Tāpat kā visi šeit iesaistītie gan Kurbada, gan Zemgales pārstāvi. Kārtīga cīņa, lielisks hokejs un Latvijas hokeja virslīga. Dalkins atstāja rītu partnerim. Arī pārā no zonas. Tagad Agarodņikovs. Tomēr pa vārtiem Agarodņikovs piespiež. Raitums divas minūtes pirmajā periodā. Te ir ilgs pirmais periods. Daudz tāds pauzīts. Bet noteikti nevaram teikt, ka laiks vilktos vai katra minūte tiešām bieži. Gribētu skatīties uz tablo, cik vēl ir jāspēlē pirmajā periodā. Ir ļoti interesants hokejs. Kopumā tas sižets ir interesants. Šķiet, ka tiesnesim nākums. Tiesnešiem būs daudz. Daudz jāstrādā, lai izšķir spēlētājs. Nu, tad divas minūtes piešķir Rinaldam Rusinskim par bloķiešanu. Ja divas minūtes, tad tikai par klupināšanu. Divas minūtes šādā situācijā piešķirt Rinaldam Rusinskim. Rinalds neizpratnē. Nu ko, 4 pret 3, Kurbats tā ir lieliski iespēja izlīdzināt rezultātu. Divas minūtes jāspēlē vēl. Pirmajā periodā Gipters, ļoti labi metiena īpašnieks. Macijevskis, Gipters, met Gipters garām. 43 vēl jāspēlē periodā. Štāls, daudz un daudz brīvu laukumu, 4 pret 3 hokejā.
tiesneši un galvenie tiesneši ļoti mēģina nepieļaut nekādas asumas. Uzreiz ir klāts ar šādās situācijās, kur jā, vārtsargs tver rīt un iespējams kaut kādu pagrūstīšanās. Pēc diepā joprojām 0 pret 0, tur gandrīz jau puse. Tad vēl pamata laika nospēlēt. Valters. Romanis. Pāri pārtiem ripu tomēr lido. Kontrolē ripu kurbats, pagaidām gan nav metien. Vārtsarga laukumā un jādodas prom no zemgales aizsardzības zonas. Tagad apkomam hokejistiem. Jānis Strauma, kur padzīvojās pa vārtsargu laukumu. Un minūte un 5 sekundes no spēles. Pirmajā periodā. Ļoti aktīva cīņa jau iemetienā. Pirmā perioda pēdējā minūte ir sākusies. Tad vēl ir pietiekami daudz laika. Gan pieca tā jau pret četriem, aploks atgriež. Atgriež arī Jūks Lupīts. Sekundes. Ejā tiek zonā no sāka kurbadam, lai kaut ko varētu mēģināt veidot. Paliek 20 sekundes. Pīts, es lido atpakaļ jūris. Vēdām neredz iespēju kā iesākt uzbrukumu. Turpina mest līkums, te pa savu jau zonu. Gipters. Gipters apmūlētiek ietrieks. Un izslidina rīta ārā zemgala, tā kā kurpadām neizdosies izmantot šo vairākumu. No 2 sekundes vienu, un tas spēles pirmajā periodā ir arī viss. Šajā pusfinālā sērijā starp Mājinieca Kurbats un Zemgalu LLU. Pēc 20 nospēlētām minūtēm Jelgavnieka vadībā ar minimālu rezultātu 1-0. Abas komandas dodas uz ģērtuvēm, tā kā iespēja atpūsties arī mums un jums. Un tad jau tiekamies pēc minūtēm 13. Kurš no šiem būs darītājs? Pirmsākumos Latvijā dzīvoja divas ciltis. Darītāji, kas darīja un ātri atgūs spēkus, lai turpinātu darīt. Un runātāji, kas runāja vairāk kā darīja. Laika gaitā ciltis sajaucās. Bija jāatrod veids, kā atšķirt, kurš ir kurš. Un veids tika atrasts. Pajautā, kas ir virši? Ja tev stāsta par punduru krūmu ar violetiem ziediem, nu sūti viņu ratā. Bet ja atbild virši ir mūsdienu spēka uzpildes stacija, šis būs darītājs. Virši 54 spēka uzpildes stacijas darītājiem. Nothing worth doing has ever been easy. Because trying and doing the things that are hard has a way of proving its worth. And at Valvoline, we've spent the last 150 years proving ours. Like Valvoline Full Synthetic Motor Oil, specially formulated to deliver our best performance and protection to keep you and your engine moving forward. Valvoline. 150 years under the hood.
ļoti daudz vecumu kopā bija. Un nu, kā tas bieži tāds, ir? Jā, tā, tāds bišķi ķīselītis sanāca. Tad mēs lēnā garā. Es jau arī vēl tad biju tāds jauns treners, nezināju īsti ar ko lai sāk, jo pieklibos lidošana, nav metienas, nav kaut kāda izpratne. Ķer grābu kaut ko, to mēģina, jūt, ka kaut kas vēl neiet un rezultātu vēl prasa, kad, nu, kad būs tās uzvaras. Nu, un tad sākās tā, bet kaut kā lēnā garā mēs no tā purva tikām ārā. Nu, tagad es teikšu, ka viņi ļoti prātīgi un gudri spēlē jau hokeju. Varbūt kaut kur mēs varam, protams, pielikt visu to, bet savā vecumā mēs braucam uz turnīriem, nu, parasti pirmās trīs vietas mēs tā arī iegūstam. Tā. Nu, tagad pēdējā laikā, jo agrāk, kad mēs braukājām uz tām Somijām, tad man bija bailes jau braukt uz turienu, aizbrauc un dabūjām pa mītis atkal pēdējais. Un tad laiks kaut kā gāja, un tad tāpēc mēs tā kā jau varētu būt, ka viņiem esam solīti kaut kur priekšā. Bet, protams, kad Somi ir Somi, viņi pēc tam apvieno savus 10 komandas vienā, un mēs atkal esam 3 apakaļ viņiem, un tas tā dzīve. Tev nav forsēta sagatavotība viņiem? Forsēta? Nē, es domāju. Viņi man, ot, es tā pieturos, kad hokejā ir ļoti fiziskā sagatavotība svarīga. Nu, viņi nevajag pārdozēt, viņi nevajag... Bet ja tu esi tāds mīksts, kaut kāds ļurīgs, tad... Tehnisks, bet nevar paskriet. Jā, tad tas īsti nedara šajā gadījumā. Es uzskatu, ka jābūt ir stingram, ir jābūt disciplīnai uz ledus. Varbūt tu var, jo es pieturos pie tā, ka disciplīna sit klasi. Un ja tu spēlēsi labu aizsardzību, darīsi to, kas ir vajadzīgs, izdarīsi savu darbu, un pēc tam papildus vēl kaut ko varēsi izdarīt. Tu esi jau labs spēlētājs, un mēs varam cerēt uz labu rezultātu. Bet ja tu centies papildus izdarīt, bet nevar to, ko treneris prasa, nu, tad mums ir problēmas, jo tiklīdz viens krīt ārā no mūsu zīmējuma, mums kaut kur parādās šķirbas, un to citi izmanto, un ļoti labi izmanto ātri. Cik 14 gadu vecs puiks tagad nedēļā daudz slido? Nu, principā viņi ir, mums ir pirmdienās, ot, kā reiz šodien, mums ir slidošanas diena, mēs ņemam... Tikai slidošana būs, jā? Stundu 15 slidošana. Tikai slidošana, jā? Tikai slidošana. Un tad mēs vēl divu cīņas arī ar slidošanas elementiem, vēl stundu, 2 stundas 15 mēs šodien iesim uz ledus, jā. Tad ir otrdiena atkal stundu ledus, trešdiena ir brīvdiena. Tā ir iekārtojies mums tā kā... Jo spēles ir sestdien, svētdien parasti, jā? Jā, spēles ir sestdienās parasti. Un tad ir ceturtdien, piekdien mēs slidojam. Nu tā 5 reizes nedēļā sanāk. Nu jā, 5 reizes nedēļā. Kurš fizisko sagatavotību dzēna iekšā, vai viņi paši to dara? Nē, es pats ar to nodarbojos, jā, jo mums bija fiziskās sagatavotības treneris, bija, bet tur... kaut kādu zinām apsvētu dēļ viņu vairs nav, jo aizbrauc Normunds, tas, kas uz Torpēdā, tas mums bija, jo viņš strādāja pie HK Rīgas, un tad viņš mums arī palīdzēja, un, bet nu, viņš tā ir prom, un tad mums tā kā paši ņemamies, bet tā jau es akadēmijā mācījos daudz ko tā, lai nav pa daudz, lai ir tā kā vajag, un tāds cenšos pieturēties tādam, mums ir boks vienreiz nedēļā. Mums pasniedz... Ar treneri? Ar treneri, jā. Pagaidi, nē, es gribēju teikt tā treneru bloku. Treneru bloks arī trenējies boksā pats arī, kad es biju jaunāks, bet es viņiem nepasniedzu. Mums ir viens no vecākiem, aha, kas ir arī ar boksu nodarbojās, viņš viņiem tādas... Nu, puikām tas ir svarīgi, gan hokejam, gan ārpus hokeja, tas ir būtiski. Protams, tas pārliecībai, un es jau viņiem arī visu laiku cenšos stāstīt, ka viss jau nesākās un nebeidzās ar to hokeju. Mums ir bišķiņi arī jābūt kā cilvēkiem normāliem. Nu, tā, ka tu esi, pirms jau var vecāku cilvēku palaist transportā, un mēs uz saldu braucam nometnē, un tad es vienmēr... Piemēram, kafēnīcā lūdzu, paldies, ejam no rīta rītros, mēs nāk cilvēki pretī labrīt. Tas ir patīkami, man liekas, un tas tā arī no malas labi izstās. Un, kad tu pieradini bērnus pie tā saklāt gultas, mums ir atzīmes, jāliekam pa gultām, piemēram. Nu, tas ir normāli, tu piecelies no rīta un saklāji gultu, nevis tev visu dienu, vat viss šitādā tiek audzē. Skapim jābūt kārtībā, un
Es uzskatu, ka tas ir pareizi. Nu, tā nāk kaut kur tā Latvijas bērnu sistēma līdzi, kas tev ir bijusi. Jā, mums varbūt tik pat nopietni visu neprasīja, bet man liekas, ka kaut ko es no sevis esmu pielicis tur, bet man liekas, ka tā ir pareizi. Jo man mājās arī es cenšos, nu, nav tā, ka visi pedanti kārtībā, bet nav arī bardeks tā, ka tur ienāc un bailes skatīties. Cenšos tā, lai viss ir pakārtots, sakārtots, un man dzīve arī vieglāk ir līdz ar to kaut kā. Es zinu lietas, es cenšos nekavēt, cenšos atbraukt laicīgi, cenšos, ja ir sarunāts, tā tad ir sarunāts. Viss neatliek kaut ko kaut kad un kaut kādas stulbas attaisnājumas nemeklēju tam visam. Ja komandas nosaukumā ir Dinamo, tad jau visi domā, ka jums bērniem treniņi ir pa brīvu. Tā varbūt arī domā, bet tā jau nav. Un kā tad ir? Nē, mums bērni maksā lielākā grupa, ja nemaldos, ir kaut kādi 110-115 eiro mēnesī. Tas ir par visu iekļauts. Mm-hmm. Tur ir žāvētavs un visi treniņi un viss. Nu, nav viņiem no piņķiem mans līdz jāvāc. Nē, viss tur paliek uz vietas. Jā, un visi jau vēl tāds priekšstats ir, kad ja ir Dinamo, tad noteikti ir atlasīti visi labākie, bet arī tas priekšstats ir tāds maldīgs, jo mums puiši lielākoties ir no Jūrmalas, no Babītes, no Piņķiem, no tā rajona. Un maz ir no, piemēram, no šīs puses, no kaut kādas Rīgas, man liekas, kā tieši divi cilvēki varbūt braukā, varbūt trīs. Nav no šīs puses spēlētāji, jo tad tādās Pārdaugavā un HS Rīgā ir daudz vairāk bērnu. Bet tīri bērnu ziņā, ka tu var, piemēram, konkurenci sastādīt. Bet es personīgi nesūdzos, jo man patīk, kad man ir bērni tik, cik viņi ir. Man ar viņiem ir jāstrādā. Man nav tur viens, otrs, piektais nemainās. Nav daudz lieko, ja vispār tā. Jā, man principā nav lieko. Man visi puiši ir mīļi, visus es cienu, visiem ir, kuram vajag ar īksti. Ir, kuram vajag pa labam, ir dažādi tie puiši ir, jā, bet es nezinu, ārpus hokeja es ar viņiem aprunājos, kā iet, ko viņi man ir, tiešām tuvi, un arī man jau tagad ir 5. Gada komanda arī, kur man dēls spēlē, tie arī jau šogad mēs tikai 1. Gadu strādājam kopā, bet arī, man tiešām tas treneru darbs patīk, un ar bērniem, es it kā atrodu kopīgu valodu. Es esmu stingrs, es nenoliec to, es esmu stingrs, varbūt kaut kur arī ļoti tāds stingrs un ass, bet tad, kad mēs varam arī pasmieties, mēs varam paklausīties mūziku, mēs atpūšamies, braucam, skatāmies filmus, pasēžam, uzspēlējam kādu spēli autobusā mierīgi. Pak to jau man te sāc aģitēt. Es jau pirms kāda mēneša Raimondam Vilkoitam apsolīju, ka es savu mazdēlu pie viņa vedīšu. Tā man varbūt tagad pie tevis būs jāved. Varbūt. Tom, es arī esmu no tiem vecākiem un žurnālistiem. Man rezultāts nav būtisks, bet es vienalga paskatos tabulā. Jā. Protams. Cik treneris produktīvi ir spējīgs strādāt. Un es paskatījos Latvijas U14 tabulā. Tur Dinamo 0-3 pagaidām iet pa pirmo vietu. Prizmi blakus ar tikpat punktiem spēli mazāk. Un hokeja skola Rīga ir apmēram tikpat. Tas jau ir tomēr labi. 17 komandu konkurence. Labi, tur Lietu laikam švakākas komandas bišķi ir. Jā. Tie mums sīvi pretinieki. Un Dinamo 0-5 ir otrajā vietā. Kaut kā tā. Bloks ir labs treneris vai? Nezinu, varbūt man labi bērni vienkārši paveicies. Nezinu, tā jau. Es domāju, ka jā, man puiši ļoti labi strādā. Viņiem ir kādam, es saku, kuram vajag ar īksti pa to vienu vietu iedot, lai sāk kustēties, bet parādīt pareizo virzienu un uz priekšu. Esam atpakaļ Vidzemes ledus hallē Ogrē. Un pēc pirmā
periodu Latvijas hokeja virslīgas pusfinālā Zemgalē. Luira vadībā pret Kurbadu ar 1-0. Raidam gūtos vārds Niklaus Birovs, šīgam sveitam metiens, Raidams nespēja rīpu notvert, ļoti ātri norientējis šajā situācijā Niklaus Birovs. Nu, grūdienas uz apmali, kāpēc Haralds Vasiļo domām, ka bija jābūt noraidījumam. Tātad Haralds Vasiļos parāda, nu tīri ar rokam bija grūdienas, nu tik izteikti tomēr nebija. Bez metās diskusija ar tiesnešiem. Haralds. Tev uzreiz asuma. Nu jā, mēs te jūs neredzējāt, bet uzreiz asuma Kobajas ir gatavs vēl pirms otrā perioda sākuma cīnīties. Nu, tas, par ko es jums runāju, ka Asam būs šajā spēlē, jo te emocijas kāpja. Un Kobam Jasam jādodas nedaudz atpūsties. Nepaspējām vēl sākt otro periodu. Pārsteidz mūsu hokejisti. Tiesneši lēmums jāskatās. Nu, jā, Latvijas hokeja virslīgas emocijas un klupējā no tādas priedzene. Un te mēs redzam to jā, spēles līkmi. Nu, jā, noraidījumu Žigam Svetem. 2 minūtes par rūpjību. Un Kobam jāsam arī 2 minūtes par rupjību. Nu, tagad arī varēsim sākt otro periodu. Lūk, tāds mums sākums. O, varam sākt arī hokeju spēlēt. Tā kā komandas tagad... Pilnos sastāvos apusējas noraidījums. 5-5, tas spēle komandas. Straupe. Sagaida Straupe Jānsons uz zavārtu priekšu. Nav piespēles. Tagad ir metiens spēcīgs. Atsita Reinis Pētkos. Zomans atpakaļ. Blokam bloks uz priekšu pāri visām zonām un pārmetiens fiksēts. Nervus tā daug, es nezinu, vai ar to arī viss būs beidzies starp Jasu un Sveti. Iespējams arī kāds turpinājums ir sagaidāms. Nu, Žiga Sveta ļoti labi pirmo periodu aizvadīja. Tagad atstāja pagaidām bez... Vienu no aizsardzības līderiem. Jāgalnieks. Kurbats skandēja līdz teikt. Teikšu gan, ka šovakar ir mazāk skatītāju tribīnēs nekā vakar. Tomēr vakar itin laba spēle bija un bija gaidījis, ka vajadzētu būt vairāk. Bet divas vakars pēc kārtas varbūt liela daļa skatītāju nolēmus uz hokeju tomēr nedoties. Ir joprojām laukumā. Nav te kaut kas briestas. Tik daudz tās pagrūstīšanās un emocijas. Interesants sākums, neapšaubām. Redzētu, jā, ir vēl uz noraidīto soliņu. Abu komandas spēlētāji. Gan Jas, gan Žiga Svete. Zolaba tagad pret apsīt.
Mogo un Liepājs spēlē joprojām 0-0. 38. minūtēs komandas. Nav gūšas vārtus. Atkal caura Reina Petrus. Nesargāto vārtu laukumu izsildojas kāds no Kurbata spēlētājiem. Rizem gal LLU līdz te arī šovak ir ar bungam klātienē. Reina Petrus var atstāt arī spēlē. Beigās gan aktīvi nospēlē Kurbata spēlētājs Brāncis. Arī jāpiespiež rīpu un jāpiebremzē spēli. Raitums. Tāds vēl līdzīgs otrā perioda sākums pēc šiem asumiem. Tā meklē spēli labas komandas, spēlē pēc iespējas drošāk. Kobijāss atgriezies laukumā. Ļoti aktīvs ir Koba, tur bļauj arī uz partneriem. Sāk aiziet! Nav apmierināts ar to, ka pārāk mierīgi spēlē. Kurbata spēlētāji Kobijāss. Tā pagrūž nekļūdo. Koba noteikti varētu iesaistīties kādā cīņā. Viņš ir gatavs, viņš ir karstasinīgais latvietis. Ko varētu likt Zemgalu pretī un grūti spriest. Redzam Koba arī ekrānos. Ir redzam uguntiņa acīs. Tas, protams, ar pusfinālam pieder. Bez tādām nesmukām rūpībām gan būtu labi iztikt. Te Zolmans. Piebrīdzē Zolmans, bet viņi tur aptur pa diviem jelgavniekiem. Virals. Prasmi nospēlē bloks, neļauj. Tik pie Rības Niklāvam bloks. Te Zona. Te Zona, bet pārmetiens. Un Liepāja tiešām līdzīga arī otrā spēle. Un Liepājnieki pēc smagas ceturtdaļa fināla sērijas pret Rīgu, kur uzvar tikai 5 spēlēs. Izskatās, ka ir gatavi. Tā pamatīgi. Kam logo dzīvi sarežģīt. Kanieks. Uz priekšu Upenieks. Nav momentu otrā perioda sākumā. Ne tas skatāmākais hokejs tieši otrajā trešdaļā. Pirmais periods bija interesantāks. Mēs mums līdz šim, ko mēs esam redzējuši. 3,5 minūtēs, bet daudz vēl jāspēlē arī otrajā nogrieznī. Skuto Jansons. Regulārajā sezonā. Kurbats ieņēma otro vietu. 30 spēlēs sakrāja 64 punktus. Zemgale 30 spēlēs 61 punktu. Un trešā vieta par 7 punktiem apsteidz 4. vietā esošo Liepāju. Rīga Prizma un Pārdaugava bija tālāk. Tas četrnieks bija izteikts. Un principā tas trīnieks pat bija diezgan izteikts. Mogo Kurbats un Zemgale. Tā labākā regulārā sezona Liepājai, bet tagad viņi pierāda, ka ir gatavi. Tā cīnīties pat par uzvaru Amogo. Jāpiemina, ka pirmās spēles ir tieši Amogo ledus hale. Neļauj tur iesūtot. Zonā kurba tam Zemgale. Tagad gan izdodas nostāties. Cīņa gan joprojām pie apmalēm. Individuāli spēlē. Tad būs metiens. Vai jāsmēt, atsita Petkus. Reiks ceļās kājās sagrupējis.
Tam labs spiediens, laba tāda aktivitāte. Ofensīva. Atkal uz vārdu priekš, bet tagad ir Jānsons un iespēja pret uzbrukumam. Paškauskas ar Garodņikovam. Garodņikovs tas ir bīstam. Jānsons gan met garām. Nebija viņam ērts šī piespēle, nevarēja uzreiz izdarīt metienu. Ledz Hallē, otrais periods jau ir noslēdzies. Bez vārtnešķis tur. No te vārtu priekšā bija Jūras Upīts, arī tagad, kā viņš mēģināja ieiet zonā, Paškauskas sagaida. Kurām labāk veicās ar lasīšanu no lūpām, varēja arī visu saprast, ko par šo situāciju domā Jūras Upīts. Dzirdat arī Kurba glītis tieši šādā brīdī. Skaidrs, ka komandai skatītāja atbalsts ir ļoti svarīgs. Kurbats ir iedzinējos ar 0 pret 1. Ozols. Meklē piespēlu Ozols un Ozola lapa. Tālākais Mārtiņa Raita vārtiem. Bez tādiem ļoti labiem momentiem otrais periods. Inicitīvi ir Kurbadam, neapšaubām. Kurbats labāks otrā perioda sākumā. Gīgins. Gīgins pret Gīpteru. Mēģina noturēt rīpu sev. Bet Gīpters tomēr spēcīgi notur pozīciju. Haotiski saspēle gan vienai, gan otrai komandai pēdējās minūtēs. Svete. Daudz cīņas, bet paši redziet, ka saspēle nevadās pēdējās minūtēs nevienai no komandām. Tad haoss neliels. Tagad arī pārmetiens liek nedaudz piebremzēt šo maču. Dienā nekļūdos pret Štālu. Štāls uzvar, uzreiz sākas Kurbad uzbrukums. Hartmanis atkal ar Hartmanu ir problēmas zemgalē. Tomam ļoti labi šie pirmie divi mači šajā pusfinālā sērijā. Laba gatavība ir Hartmanim, tas ir jūtams. Birovs var mēģināt aizskrēt un līnīties, mums nedaudz patraucē. Te nav vajadzības, ka ķeksēt Galkina. Tādi noraidījumi ir lieki, bet Galkins vienatnē aiziet. Beigās gan Galkina aptur, viņš plāta rokas, prasa pārkāpumu pret sevi. Precīzi nospēlē Renārs Valters, aploks. Spēlē atpakaļ no Sīns, kas var mēst. Raitums atsit. 7 minūtes nospēlēts otrajā periodā. Kaut kādu momentu arī sāk veidoties. Kurbadam bija momentu jau otrā perioda sākumā. Bet pēdējās minūtes tādā ziņā tūkšāks. Tagad Upīts. Tagad jau otrā. Virzienā skrienam. Ieslido Paškaus, kas par ātru. Rādi viņš līnīties, esam, ka bija atstājis vienu kāju ārpus zonas. Bet tomēr tiesnesis piebremzē tagad spēli. Jās, jūs ekrānos. Ļoti grib uzvarēt arī otrajā spēlē Koba. Skaidrs, ja būs iespēja, neatteiksies arī nomest cimus. Mums tā pagaidām liekas. Paškauskas. Un aizdodas mēties tagad gados jaunajiem uzbrucējiem. Paškauskas viens no talantīgākajiem. Talantīgākajiem uzbrucējiem tieši 1999. Gadā dzimušajiem. Tad arī zābi aiziet prom, zābis aiziet, aizslido līdz Petkom, atvainojās skārtībā. Aiziet
beigās tagad nopietnāk esam. Redzam, Jānis Straupins, Ants Zolmans, domīgi abi divi uzbrucēji. Kopā viņi spēlē. No pirmajā maiņā Rihārda Reminkā. No malējo spēlētāju. Jāskārto nedaudz vārti. Izskatās, ka būs nedaudz garāk pauzīt. Jā, arī tehniskais personāls tiek iesaistīts spēlē. Nelielā tehniskā pauzīte. Stāpulā kvārti ir jāieliek savā vietā. Skatās, ka tagad viss ir kārtībā. Brāncis tur aprunājas ar galveno tiesnes. Pie centra apļa. Viss tās savas. Uzskatījām uz pēdējām epizodēm pārspriež kāds konkrēts moments. Aizvērsies šie vārtiņais Pētkus sargātajiem vārtiem un tad arī komandas varēs turpināt. Redzam, ir interesi arī tuvāk ielēdus laukumu tīk kādai no līdzitējām. Ripčiks. Labi atrod piespēli Ripčiks Jansons, bet teicam spēlē Mārtiņš Raitums. Izliek viņš savu kājsargu un acis trīp. Labi pozīcija bija Jansonam paspēja, viņš arī uzmest. Zembergs tagad aiz vārtiem. Krīt, kurbat spēlētājs. Nedabū ripu ārā. Zemgali dabū ārā, bet nespēja to saglabāt. Gipters. Ieiet zonā arī Kurbadam tagad pēdējās epizodēs. Tagad Zolmanim tas izdodas, mētiens gan bloķēts. Tas Žiga. Var atmalst priekš no Sīnskas Ozolapam. Ozolap tur ķeksē. Pat trījiem arī atmaņot rīpas. Straupe. Sarau Kurbads, domāju, ka arī jūs dzirdat. Te būs divas minūtes par grūdienu uz apmalu. Paliek rīpu, Pētkus to tver. Jānsons ir visticamāk tieši tā. Viņš arī pats dodas tagad uz noraidīto soliņu. Viņš neprotestē. Ripčika teicamā piespēja Edvardam. Jānsons labi met tālajā stūrī, bet precīzi nospēlē. Nu, te gan izteikt kustību ar rokām. Te bija tieši tāda kustība, kā jūs redzējāt, kad iepriekš rādīja Haralds Lasiļļos. Te bija tīrs grūdienis uz apmalu. Sākam Zolmanim arī divas minūtes. Zolmans pamanās dabūt divas minūtes par klūpināšanu. Neredzēju šo situāciju. Bet, lai kādā ziņā, komandas tagad spēlēs 4-4. Neļauj tagad iesildoties štālam Zemgali. Birovs. Arī jāiet tālāk aplokam. Aploks arī ir pie rīpas. Aploks krīt, bet Kurbats uzvar šo situāciju. Štāls. Štāls krīt, bet izskatās, ka pats krīt, jo Štāls nav. Divas minūtes, Birovs. Birovs var izveidot šādā situācijā momentu. Birovs to arī dara. Aktīvi pret Niklāvu spēlē Galkins. Iebremzē tagad Kurbats nomainā savu komandu spēlētāju. 55 sekundes. Vienādos 4-4 sastāvos. 10 minūtes
jau nospēlēts otrajā periodā, nedaudz vairāk. Rihards Arēm, viņš pirmais pie Rības. Tālāk partnerim, atkal Rēmiņš. Var mēs pa vārtiem. Tagad Hardijs parādnieks neizdodas pamainīt Rības lidojumu virzienu Hartmanim. Apsīts nesaglabā Rības zonā. Millers tur jau var aktīvāk uzspēlēt. Atkal vārti izgrūst. Problēmas ar vārtiem. Arēņas Peitkus plāta rokas. Izskaidroties nesa situācija Reinim. Vakar redzējām mēs 2 minūšu sodu Mārtiņam Raitumam par laika vilcināšanu, kad viņš tīšām izstūma vārds, bet te jā, varbūt ar slīdu nedaudz pieskārās. Spēle nav vēlreiz jāsauc. Jo teiks, ka es darbinieks šeit uz ledus. Tas tas ieliek vārds vietā un māks šo turpināties. Millers parādnieks viņu piebremzē. Apsīts ātrums priekš. Sagaidu tur Hartmanu. Izskatās, ka nedaudz pamainīs Maiņas Ostašovs. Šobrīd ar tieši 4. 4 pret 4 uzbrucēja šie divnieki, nedaudz citādāk. Hartmans spēlē kopā ar Zolmanu. Tagad ir Gipters. Gipters apsīts aizsardzību un jā, komandas pilnos sastāvos. Mainās tagad Rēmiņš. Izskatās, ka turpina tāpat vismaz Zabju maiņa ar Upīti un Upīti un Jasumu. Šis trīnieks paliek nemainīgs. Upīts neveiksmīgi piespēlē. Var steigties uz priekšā ar Rodņikovs. Tomēr pa vārtiem ar Rodņikovs Raitums arī pa pārliecinošu tvēr. Jā, nu, kārtīgs. Labs Melniņš šeit ogrēvīt Zemes Vecas halē. Es ar Ostašo, kas mums man tā izklausījās. Teikti stāvs pret to, ko bijās. Netiek Rīka līdz vārtiem. Sveiti. Tagad gan var kaut kas sanākt. Feukti stāvs. Atbruņo Feukti stāvu Gipters. Mogo pret Liepaitu. Jā, nevis turpina, bet tūlīt sāksies trešais periods. Tur 0 pret 0 pēc nospēlētām 40 minūtēm. Mums pēc nospēlētām 32-1 būtu vārti un tie Zemgalē LLU. Kurbats tiek pie Rības Jas. Samāli Jas. Skaidrs, ka tā nervozitāte Kurbatam palielināsies pie šāda rezultāta. Nepaspēja izslidot Koba Jas, viņš uzskatīja, ka paspēja, bet tomēr nē. Zabis devās zonā un attiecīgi tiesnes arī to fiksē. Zonas pārkāpums. Smējās par šo situāciju Zemgalē. Varbūt par kaut ko citu, kāds kārtīgi anekdoti ir izstāstījis. Tur ir Zemgalē līdz tajā sektorā. Redzējām, ka Haralds Vasiļovs noskaņo savu komandu. Neļauj atslābināties puišiem. Rēmiņš. Piespēlē Rēmiņš straupēm. Nav ērti tur uzmest. Vai nav neērti tās mums uzmest, Jānis. Bet tas nav īpaši bīstam. Mežols. Mežols. Izmatārā arī Mežols. Kaut kas var izveidoties Zolmans. Te sakļūdās Kurbats. 2-2 situācija, kur Ņīgins. Nu jā, bija domājis Tauriņam piespēlēt, bet Tauriņš šādu piespēli negaidīja. Viņš jau nedaudz domāja, varbūt arī par nomaiņu. Nedošanos uz rezervas soliņu. Nu, pārmetiens būs, tāpēc arī Reinis Pētkus nemēģināšu Rīpu savākt. Ļautais līdēt pāri visām zonām.
Un komandas atgriež pie Mārtiņa Raitums ar gatajiem vārdiem labajā iemetienā aplī. Kļūdaus būs un Kurbats pretī liek Jānis Strauli. Jānim jāstāj iemetienā aplis. Zolmans dosies viņa vietā. Var iemetienā Kurbats. Mēs daudz pagaidām atklāt savu vārtu rēķinu. Ogrēniešiem savā ledus halē vakar izdevās 4 vips iemest. Arī ļoti daudz kopumā momentu bija Kurbatam. Šodien ir mazāk. Jāuzslavē arī Reiņa Pēkus spēle līdz šim. Labi vārtsargs izvēlās pozīciju. Pagaidām bez kļūdām aizsad maču. Štāls. Štāls mēt. Pēkus atsit. Tur atlats vārtu priekšā, bet nebija iespējas Kurbatam mēst pa vārtiem. Pat līdz tajā aizvien skaļāk paliek. Un tas, protams, priecē, ka līdz tajā atbalsta grūtā brīdī komandu. Zemgales faniem un pagaidām šķiet, ka viss ir kārtībā. Te gan sāk ļūdās. Skaidrs, ka pozitīvs rezultāts pagaidām, bet tomēr jāsaprot, ka šis 1-0 pilnīgi neko negarantē. Ļoti slidens rezultāts. Jā, tas ir ļoti ātri var mainīties. Millers laicīgi piespēlē metiens pa vārtiem pāri. Pāri met pašu Kauskas. Spēcīgs plaukstas metiens. Tāds ass metiens, nepatīkams vārtsargam. Millers un vārtu devītnieks, dāmas un kungi. 36. Minūte un izcils metiens padots Kristapam Milleram. Un Zemgale palielina savu pārsvaru. Nu, precīzāk vairs trāpīt nebija iespējams. Un Kristaps Millers izcil trāpa vārta augšējā stūrī. Un Jelgavas komanda panāk 2-0 pārsvaru. Nedaudz uzlabo savu situāciju. Haralds Vasīļevs pasit uz plecu Milleram. Teicami Kristaps, saka Haralds, pašā vārta augšējā stūrītī. Izcils mētiens Kristapam Milleram. Laba sezona. Nu, tagad arī redzat. Teicam arī atkārtojumā, kur tad trāpa Millers un Ripa ir vārtos 2-0 Zemgales pārsvars. Skaidrs, ka var priecāties tagad Zemgales hokejs, bet noteikti nedrīkst atslābināties. Joprojām ir ļoti daudz jāspēlē. Svete. Uz lapa. Četras ar pusi minūtes vēl otrajā periodā. Zemgale joprojām tur savus vārds neskarts. Lapsē mačs Reinim Pēkus. Asacīni pie apmals. Nav rips kontroli nevienas. Nevienai no komandām. Tagad Svete to iegūst. Mēt uz priekšu Svete. Paspējas pirmais. Felk Tistavs paspēja, bet nevar mest pa vārtiem. Nav viņam metiem pozīcijas. Paspēja atgriezties arī aizsardzībā Kurbats tomēr. Un tagad jau iespēja viņiem veidot pretuzbrukumu. Zembergs. Tījāk zonā spēlē Zembergs. Tāpēc viņi ļoti aktīvi. Raimunds Upenieks. Galkins. Kurbatam ļoti svarīgi būtu atgūt viens vārds jau šajā periodā. Tas psiholoģiski būtu labs grūdienas mājiniekiem. Kaut kur, protams, var cerēt, ka pie 2-0 rezultātu šajā pārtraukumā Jelgavnieki nedaudz varētu atslābināties, kam gan es neticu. Un šeit tās emocijas ir tādas sakāpināts un atslābināties. Nu, domāju, ka tas nevar notikt. Īpaši jau ņemot vairāk, ka rezultāts jau nav. 6 vai 7-0. Rezultāts ir tikai 2-0. Joprojām abām komandām ir iespēja uzvarēt. Zemgalē šobrīd tā iespēja ir nedaudz lielāka.
redzam vēlreiz atkārtojumā Kristapu Milleru. Lielisko metienu. Un ar kuru Mārtiņu Raitam ir grūti vainoties. Maidu Kristaps. Tā jau, protams, ir citādāks šis mačs. Šajās pusfinālās sērijās grūti sagaidīt divas ļoti līdzīgas cīņas. Un tomēr Karls Vasiļevs spēja viņam ir ļoti milzīga pieredze, jāsaka tā, un kaut ko pamainīt. Lai tas mačs būtu citādāks, jau vakarā Kurbats bija krietni labāk. Divas ar pusi minūtes vēl otrajā periodā. Spēcīgi metē Ozols. Jā, Ozols bija tās, kurš meta. Tagad atkal aplūk grib pārmācīt Kurbata hokejistu. Bet ļoti tā mierīgi tomēr novērtē šo situāciju. Skatāmies, kas tur bija. Jā, nu neļāv aplokam tikt tur tuvāk. Raitam vārtiem paklopināja. Nu, varēja arī uztriekties virsū aploks, bet neviņš tad būtu vainīgs. Kurbats var steigties uz priekšu. Macijevskis. Jā, pa vārtiem blokam viņš to arī dara. Štāls uzvar. Kurbats! Vajam skandē tribīnas. Varavņikovs un dziļāk zonā spēlē Rīpu. Nevedās tiek uzbrukumi. Kurbata situācijā, kad jau tie ir jāveido. Nu, te sakļūdās un par tādām kļūdām ir jāsoda. Netrāpa. Tagad Brancis. Tādas kļūdas nedrīkst pieļaut. No Zembala uzdāvina ļoti labu momentu. Brancis vienkārši netrāpa vārtos. Joktīstavs pats. Uz vārtiem Valentīns te jāmet ir pa vārtiem, spēcīgs mētiens. Zolak mēģina mēs atpakaļ arī pa mētienam kādam no partneriem. Tomēr Mārtiņš Raitums vēl nepilnībā sagrupējies vārtos. Pēdējā minūte sāks šajā otrajā periodā. Daugins. Pie apmāls to uzvar Kurbats. Iespēja vēl veidot pēdējo tādu ofensīvu, lai otrajā periodā viens vārds atgūt. Kas, kā jau teicu, būtu ļoti būtiski Kurbadam. Drūs priesa, kā tad trešo periodu iesāks Zemgala vai Visteigts spēlēs no aizsardzības, kas būtu ļoti riskanti. No, tā ir tāda viena no galvenajām intrigām pirms trešās trešdaļas. Ja tagad netiks būti vārdi, vēl gan laiks ir 10 sekundes. Apmals. Paliek 3 sekundes un otrajā periodā tas ir arī viss. Tā kā pagaidām pirmajās 40 minūtēs bez vārtiem ir Kurbats. Zemgalē lielu divu precīzi metienu un Jelgavas līdz te aplaudē savai komandai. Pēc 40 minūtēm Zemgale ir vadībā ar rezultātu 2-0. Šobrīd dodamies nelielā atpūtā, redzam domīgos Kurbata spēlētājs, bet viņiem vēl visas iespējas ir glābt šo spēli, tā kā šobrīd atpūta un tiekamies pēc minūtēm 13.
Kurš no šiem būs darītājs? Pirmsākumos Latvijā dzīvoja divas ciltis. Darītāji, kas darīja un ātri atgūst spēkus, lai turpinātu darīt. Un runātāji, kas runāja vairāk kā darīja. Laika gaitā ciltis sajaucās. Bija jāatrod veids, kā atšķirt, kurš ir kurš. Un veids tika atrasts. Pajautā, kas ir virši? Ja tev stāsta par punduru krūmu ar violetiem ziediem, nu sūti viņu ratā. Bet jāatbild, virši ir mūsdienu spēku uzpildes stacija. Šis būs darītājs. Virši 54 spēka uzpildes stacijas darītājiem. Nothing worth doing has ever been easy. Because trying and doing the things that are hard has a way of proving its worth. And at Valvoline, we've spent the last 150 years proving ours. Like Valvoline Full Synthetic Motor Oil, specially formulated to deliver our best performance and protection to keep you and your engine moving forward. Valvoline, 150 years under the hood. Slavens ar to, ka komanda tika no Daugavas uz Vagondrūpnīcu aizsūtīta it kā labākas dzīves apstākļos. Pēc tam atkal uz Dinamo. Treneri mainījās ļoti bieži, kā tu saki, arī administratori tur mainījās. Nebija kaut kādas kārtības, nebija tāda hokejā, ja? Nu, nebija. Tie komandas priekšnieki un kādi komandas priekšnieki, ko viņi tur darīja? Nu, viņi bija it kā kaut kādas saimnieciskos jautājumus kārtot. Bet viņi neviens neko nekārto, izņemot Gurmana, Izanumoviču. Viņš vienīgais, kas tur kaut ko kārtoja. Ja viņš izkārtoja, tad bija, ja neizkārtoja, tad nekā. Izanumovičs, slavens kārš, spēlmens un slavens muziķis arī. Jā. Vai... Es gan kārts nespēlēju. Nē, šādi tad uzsvaru par čaļiem uzspēlējām zolīti, bet es nebiju tajā azartā. Man... Tu repsim nevienu žaketu nevinnēja? Nē. Jurim patīk spēlēt kārts, jā. Juris spēlēja. Vai tu tajā laikā vēl... Tajā laikā jums bija tas ansamblīts, kas spēlēja arī izbraukumos restorānos, šur tur spēlēja, jā? Komandas hokejisti spēlēja arī muziku? Nē, mums... Nebija vairs, jā? Nē. Mums bija Kārlis Ronis spēlēja ģitāru un... Nu jā, tas ir mazliet agrāks posms. Jā, bet nē, manā laikā nebija neviena muziķa mums. Es gan neatceros, ka būtu muziķis kāds bijis. Es atceros tīri labu to sezonu, tad 64. 65. Gada sezonu, kad Rīgas Dinamo, kad Daugava spēlēja, nu, teiksim tā, tolaik pirmajā līgā, un jūs trešo vietu dabujāt. Jums bija treneris, bija Jurijs Antonovs, nebija Antonovs treneris. Viņš bija vien brīdi. Jurijs Antonovs bija treneris. Laikā, bija vien brīdi, bet nu, tu labāk atceries, es neatceros tos gadus, bet bija Jurijs Antonovs bija treneris. Un labs, viņš kā spēlētājs bija ļoti labs, un arī kā treneris nebija slikts. Kas Daugavai pietrūka, lai atgrieztos augstākajā līgā? Grūti pateikt.
varbūt fiziskais. Meistarības jau it kā pietika. Dabūt triplā, tos mācēja. Jā, mācēja. Kaut ar mēs daudz zaudējam. Bet mēs arī iemetām daudz. Daudz met. Es nezinu, es domāju, varbūt fiziskais mums bija pa švaku, jo tie vasaras treniņi jau nu kādi tai laikā bija, tādi bija. Nebija jau kā Dinamo pie Tihanova, kur Kandavā čaļi vēma un asins čurāja. Bija tādas lietas. Tik briesmīgi treniņi mums nebija, bet nē, tāpat jau fiziski. Zini jau mūsu iekšā kaut ko. Es apskatījos, ka tajā sezonā no 180 ripām Juris Reps siemeta 40. Jā. Un aizsargs Kārlis apsītis 7. Nu, tas tā kā ir labi priekš aizsargi, ne? Jā, diezgan. No kurienes tu meti savus rips? No zilās līnijas. No zilās viss, jā. Viss ar šķēlienu vai kā? Nu, ar to šķēlienu bija tā, ka tā šķelšana mums... Nevarēja jau šķelt tajā laikā. Jo jums jau nūjas bija savādāks. Tas bomis jau neturēja. Koka bomis, jā. Koka bomis, divreiz tu uzsit un tā nu ir čupa. Vai, dieviņ, mēs taisījām galvas sāp, izam no Umovičam ar tām nūjām. Jo nūjas nevarēja dabūt. Viņas tikai Maskavā tai sporta inventāra rūpnīcā taisīja, bet kāds viņas taisīja? Nu, bomjus. Un viņš dabūja. Tomēr labākos no tiem bomjiem. Un tāpat viņi bija pusstundu jāēvelē, kamēr tu ar viņu varēji kaut ko izdarīt, kaut cik spēlēt. Un, nu, es biju briesmīgs vienkārši. Šodien to neviens iedomāties pat nevar. Nu, bet tu šķēli vai meti no tās? Šķēli, tomēr šķēli. Jau šķēli, jā. Bet, nu, tad tu biji tas, kas izdām visvairāk? Bija jau, nu, bija daudz nūjas lauz, jā. Daudz nūjas lauzi, nu, tur nekā nevarēja darīt. Nu, tās lāpstiņas nu, neturēja, nu vienkārši viņas... Kārli, vai tad jau vēl bija taisnās nūjas, ja? Jā? Galvas taisnās bija. Jā, pilnīgi taisnās. Nu, tas bija jau vēlāk sākās. Meistaros es jau nedabūju spēlēt ar liekām. Ar izliekām nūjām? Nē, tur tikai taisnās bija. Mēs vēl pirms raidījuma tevi atcerējāmies vienu tādu... interesantu lietu, ja tagad kādam teiktu, nu, pastāst, kā spēka paņēmiens varēja izpildīt tavā laikā? Kā savā laukuma pusē tikai. Tad no sarkanās līnijas uz saviem vārtiem. Saviem vārtiem, jā. Tā un, bija. Un ja apsītis netīšām izpildēs sarkanās līnijas spēka paņēmienu? Ja, ne jau netīšām, bieži vien tīšām. Un man patika spēka spēle, jā, es daudz spēlēju un daudz sēdēju. Un ne jau kaut kādas rupjības dēļ, bet vienkārši man patika spēka spēle. Un es viņu spēlēju. Un man pat prātā nebija, ka tu esi tai azartā, vai kur laukuma pusi tā ir. Tu krāsas tad neredzēji, jā? Tad krāsas neredzēji. Tad krāsas neredzēji, jā. Nu, un tad... kurā gadā tu jau droši vien vairāk zini, par cik to arī ar statistiku nodarbojies, kurā gadā mainījās, kad drīkstēji pa visu laukumu spēlēt, bet es arī to dabūju spēlēt. Nu, tad bija, jau man bija... Nu, tad jau tev bija konfekti faktiski. Kopēc. Tad jau bija vieglāk, jā. Kārli, interesants posms ir, ka 60. Gadu vidū Latvijā uzaicināja divus ārzemniekus hokejā. Staņislavu Motlu un futbolā Režē Šomlaju. Jā. Kāpēc tā notika? Kāpēc pēkšņi tagad Čehs uzrodās trenēt? Nu, es nezinu. Savējos negribēju laikam ņemt. Nu, es nevaru par to pateikt. Bet nu viņš atbrauc. Un viņš bija labs treneris. Bet viņam esot bijuši daudz ļoti interesanti vingrinājumi, es esmu dzirdējis. Nu, bija viņam tur interesanti vingrinājumi, bet ne tas galvenais. Vienkārši viņš šito hokeja bardaku, piedod pa izteicienu, viņš nesaprata. Viņiem pavisam Čehos bija pavisam cita pieeja un pavisam cita kārtība. Jo. Viņš, nu, vienkārši viņš nesaprata šito krievu hokeju, jo. Ko spēlēja šeit. Nu, kas jūs bijāt? Es saprotu, ka... Kad spēlējot Vagaunrūpnīcā, jūs tikāt noformēt kā
Instruktors, sporta instruktors. Sporta instruktori, ja? Jā, jo tad jau gāja pa visu savienību tas, kad oficiāli tās stavkas bija likme. Trīs laikam bija 120, 140, 160. Augstākā bija 160. Augstākā, laikam 160. Pēc tam viņas pārskatīja vēlākos gados. Tad jau bija, es atceros, ka bija kaut kādi. Bija 220 un 200 un... Nu, tie ir padomi rubļi. Ja, tie, viņš, bija... ja viņš saka 200-220, tas jau ir ļoti labi. Jau. Jā. Nu, tas jau bija tā. Katrā gadījumā vairāk nekā strādnieki mēs saņēmām it kā. Un vēl plus talonu pa ēšanu, tā kā, nu, labāk bija. Es zinu, ka tu esi vienu sezonu nospēlējis arī pie Viktora Čihanova. Vai jā. Atnākot Čihanovam, tu juti, ka kaut kas būtiski mainās? Principā jā. Nu, disciplīna uzreiz bija savādāk. Nu, kas ir savādāk? Nu, stingrāk, teiksim tā. Nebija vai mēs, bet tomēr bijām diezgan brīvi tādi. Treniņu nometnes mums nu, bija tikai, teiksim, sezonas pašā sākumā. Tad jau vairāk nebija nekādas treniņu nometnes, nekas. Bet pie Čihanova jau visu laiku dzīvoja kā kazarmās. Viņš taču nelaida nekur, visi dzīvoja kopā. Tad tur Jūrmalā mēs dzīvojam, tad mēs dzīvojam vēl kaut kur kaut kādos pansionātos. Es jau pat visas vietas neatceros, bet nu, viss treneri acis priekšā, kā saka, uzraudzībā. Kāpēc? Nu, disciplīna, lai būtu. Atgriežamies Ogrē, vēl apmēram 2 minūtes līdz trešā perioda sākumam. Komandas vēl ir ģērbtuvēs, tā kā neliels laiciņš vēl ir jāpagaida līdz izšķirošajai trešajai trešdaļai. Šeit Latvijas hokeja virslīgas pusfinālā starp Kurbadu un Zemgali. Jelgavas komanda pēc 40 minūtēm ir vadībā ar rezultātu 2-0. Katrā no periodiem pa vieniem vārtiem izdevies gūt Zemgalei. Tāpat tādu stabilu un drošu sniegumu demonstrē Reins Petkus. Paskatāmies epizodes no otrā perioda un Kristapa Millera izcilais metiens vārtu pašā devītniekā. Varēdzam, kurbat spēlētāji dodās uz ledus un tad motivēts skatiem neapšaubām. Viņš raitams jūs ekrānos, vakar viņam labi spēli un divi ielaist vārdi, divas ir ielaists arī tagad. Kartmans vakar viņam vārdi un rezultatīvu piespēli, pagaidām tāpat kā visa pārējā komanda bez rezultatīvu punktiem. Mogola Liepājs spēlē 59. Minūte un joprojām tur nav gūta vārta 0-0. Ambas komandas labi rūpējas par savu vārtu drošību. Man izskatās, ka tur varētu nopriest arī papildu laiks. Karals Vasīļevs jūs ekrānos. Domāju, ka pagaidām noteikti var būt apmierināts ar to, kādu hokeju spēlē viņa komanda. Krietni labāk, domāju, šo aizvadu nekā vakar. Tā laiks sāk. Spēles trešo trešdaļu. Pēteriem Ostašovam jādomā. Bija jādomā, ko tad darīt trešajā trešdaļā, kā pamainīt spēles ritējumu. Nekļūdos iemetienā pret Zolmani.
Bet vai ir samainīt uzbrucēja trīnieki? Jā, šobrīd Zolmans spēlē. Zolmans spēlē ar Hartmanu un Remiņu. Tātad Jānis Straup šobrīd ir izbīdīts no pirmās mainas. Toms Hartmans uz to pacelts. Neliels izmaiņas un veids Pēters Ostašovs arī trīniekos. Uzbrucēja trīniekos tieši. Tā kā nu tagad jau katra minūte par labu runās pie šāda rezultāta. Zemgalei LLU. Bet, nu, Kurbad līdz te ir ļoti skaļi trešā perioda sākumā. Saprotams, ka Kurbadam svarīgi būt viens vārds būt jau sākumā. Pagaidām, ka mierīgi viņi ir iesākuši, nav tāda pārgalvīga mešanās uz priekšu. Tam arī pamata nav, tad to nav jādara, vēl ir jāspēlē 19 minūtes. Trešajā trešdaļā Straupe. Straupe tagad spēlē ar Štālu un Macijevski, tā kā tāds trīnieks. Macijevskis iepriekš spēlēja. Nu jā, samainījusies šādā veidā. Tātad Hartmanis uz pirmo maiņu un Jānis Straupe uz otro. Tāds izmaiņas uzbrucēja trīniekos trešajā trešdaļā. Noraidījums Zemgalē. Skatos, kas te man sēž uz tūmās noraidīto soliņu. Raimonds Upenieks. Lūk šeit ne abiem būs par rūpību. Tieši tā arī ir Jurim Štālam un Raimondam Upeniekam. Lai taisās te neviens piekāpties. Lai būs vēl lielākā suma par to grūti spriest. Bet var arī tādi izveidoties. Pārmetiens tagad. Kurbats noteikti dzirdat. Nu, hokejistiem tagad ir jādara viss, lai iepriecinātu savus līdzteis. Zemgalē LLU atbalstītāji Katrīna. Labā noskaņojumā, neapšaubām, kā vienmēr. Ivans Rīpčiks. Tīstamam. Pirmais pie Rīpas Valentīns. Labi, piebremzēja Valentīns, bet no tālāk tur neizveidojas situācija, kurā mēs to vārtiem un vēl viens noraidījums. Un tagad tas Hārdijam parādniekam. Varēs spēlēt 4 tā pret 3. Skatamies šeit, jā. Tīrs noraidījums pret Ivanu Rīpčiku. Tas nozīmē, ka 4 pret 3 vairākums, kas nu, vienmēr ir labāk nekā 5 pret 4, vairāk brīvu laukumu. Aploks pret Branci. Tā tur nedaudz paķiksē aploku, bet nu, jāmet ārā tagad Kurbadam. Tāds labs meldiņš šeit tribīnēs. Tas priecē, ka tie līdzstēji, kas ir atnākuši, tie rūpējas par atmosfēru. Un paralēli Ogrē risinās arī basketbola spēle. Vēl mačs Ogrē pret Valku Valgu. Tā kā arī tas noteikti ir atņēmis zināmu daļu skatītāju tribīnēs. Tāpēc visticamāk ir mazāk nekā vakar. Arī basketbola Ogrē mīl. Kā bija jāsaraujas uz divām pusēm šovakara līdzstējiem, kāds ir Ogres basketbola halē un kāds ir šeit Ogres ledus halē. Mežos tālāk pārpāl. Garoņikos zaudē savu pozīciju, labi nospēlē Galkins, pēc tam arī mēģina izdarīt visu, lai dabūt ripu ārā, tas arī viņam tagad izdosies. Netiek nostāties pat zonā Zemgale, tagad gan tas var sanākt. Garoņikos, domāju, nav pamats teikties, ir jānostājas un pacietīgi jāizspēlē šis vairākums. Rosinskis, Matt Rosinskis, Garoņikos,
te varēja arī būt trīs pret Anovu, neizmanto labi iespēju. Tagad jau Gorbats uz priekšu jāmet Hartmanim netrāp vārtos. Hartmans pretējā virzienā skries zemgalu uzreiz, mēģinās izveidot savu uzbrukumu 2 pret 1 situāciju Millers. Millers mēģināja spēlēt Agarodņikovam labi, bloķē šo piespēli. Kurbada aizsargs. Jā, paliekā vairs tikai 8-7 sekundes 4 pret 3, tad vēl pus minūte, nedaudz mazāk 5 pret 4. Ripčiks. Brāncis aiz vārtiem. Mēt arī pārā Brāncis. Zemgale spēlē pilnā sastāvā. Kurbadam pagaidām 4 laukuma spēlētāji. Ripčiks. Tiek zonā Ripčiks, paliek 8 sekundes, vēl arī kaut ko var paspēt izspēlēt. Tīstavs, 5 sekundes, 5 pret 4. Tūlīt atgriežas, bet 5. spēlētājs Jansons met. Hardijs parādnieks ir atpakaļ, Ripčiks. Ģipters. Rīz jau būs arī nedaudz jāsāk steigties Kurbadam, bet pagaidām ar Ripu vairāk spēlē zemgalu. Pateicoties šim Kurbada noraidījumam. Zolmans izcīna Ripu. Tālākais vārtības spēlē zaudē pozīciju Tauriņš. Apspēlē Tauriņu, tur Hartmans liels problēmas rada Toms Hartmans. Pats Leksdiņš nebūs pirmais parādnieks. Leksdiņš spēlē pašaizliedzīgi krīt pēc šīs Ripas. Bet parādnieks to piespēlē partnerim. Remiņš. Petkus neriskē piespēš Rīpu pie ledus. Redzam Rihard Remiņu, arī viņam vakar vārti un piespēli. Ogres basketbola hallē. Spēle ir beigusies, tur ogrēnieši ir uzvarējuši 98-89, tā kā kvēlākie sporta atbalstītāji varbūt vēl paspēs arī uz ledus hali, ja tāda vēl būs, tad paspēs, ko ba jāsamētiem tver Petkus. Redzam jāsas, bet virs un Petku. Atraukušies līdz tajai tribīnēs redzējām. Arī tāda šobrīd šeit atrodas. Šī rezultāta konkrētā 2-0 Zemgales vadība. Valters. Tagad nekļūdām daudz laika domāt, meklēt piespēli. Nav precīzi piespēli Jass. Tagad Petrosīnski, nu, pagrūstās tur Jass. Bet man paskatās. Novērtē situāciju un mierīgs lidos prom. Redzam Kobu, kā Aleš ar visu sirdi par savu komandu. Par to nekad nav bijuši nekādi jautājumi. Benieks. Nebūs pārmetienos, to Rip Galkins. Minūtes nospēlēts trešajā trešdaļā. Mogo pret Liepāju. Un Liepāja pagarinājumā. Jā, pagarinājumā ir izcīnījis uzvaru ar 1-0. Tā kā Mogo un Liepājas sērijā rezultāts ir kļūst neizšķirts. 1-1. Un arī tur būs ļoti interesanti. Pirmajā minūtē jau papildu laikā ir iemetus Liepāja. Un izlīdzina rezultātu sērijā. Nākamās divas spēles jau tātad Liepājas ledus hallē, kur liepājniekiem būs iespēja pat pārņemt vadību sērijā. Un, ja izdodas abus mačus savā laukumā uzvarēt, tad vairs arī neatgriezties Mogo ledus hallē šajā sērijā. Un, protams, arī Mogo par to var parūpēties, lai nebūtu piektā mača. Bet, nu, vismaz 4 spēles Mogo un Liepājas sērijā būs. Skatīsimies, cik maču būs šajā cīņā starp Kurbadu un Zemgalelu. Pirmo spēli uzvarēja Kurbads ar 4-2. Šobrīd ir iedzinējos ar 0-2.
iemetien afeltīs tos pret Zabi. Rīpšķiks uzreiz pēc uzvarētu iemetienu mēģina mest pa vārtiem. Iemetiens bloķēts. Labi piespēli Jass. Jass tur partners vienkārši notriec. Sanāk neveiksmīgi epizodu Kurbadam. Afeltīs tos. Jass. Aktīvi pret Jass spēlē Rosinskis. Jansons. Kugo gar apmalu uz priekšu. Jāsāk aktīvāk uzbrukt Kurbadam. Kaut kur varbūt jau jāiet uz risku. Kā laika vēl ir daudz. Bet Kurbad spēlētēm noteikti liekas, ka šobrīd laiks jau lido. Nav bijuši momenti. Ir bijuši tādi pusi momenti, jā, šis tāds metiens garām vārtiem. Bet, nu, nevaram teikt, ka ļoti daudz un aktīvi un bieži šie momenti veidotos Kurbadam. Tauriņš un pret viņu Remiņš. Tiek zonā. Tiek zonā tagad Kurbads un Zemgali jau var pieturēt ripu, un tā spēlē labu apmalu uz priekšu. Par nākamajām spēlēm runājot, tad Jelgavā spēle 18. martā sāksies pulkstens 17.00. Protams, arī tāpat kā visas citas pusfināla sērijas spēles sportcentrs.com tiešraidē. Ne četros sāksies Zemgales un Kurbada spēle, nevis piecos. Tā kā 16.00 piefiksējam. Piecos sāksies spēle Liepājā starp Liepāju un Mogo. Jelgavā mačs startēs ar stundu ātrāk. Jāstājiem tiena mapas mums ir viņš tā un šķiet. Arī jāatkārto vienkārši iemetiens. Tās slido prom. 13 minūtes laika Kurbadam. Jansons neveiksmīgi nospēlē izslīdri pārpus zonas. Raitums acit. Svete pret Straupi. Un te jau iespēja pret uzbrukumam Kurbadam. Noteikuma robušās spēlē Svete vai tomēr nē. Tiesnesis tomēr piešķir noraidību Svete. Pilnībā nepiekrīt. Sūtiens par rokām bijis. Tieši tā. Redzējām tiesnesu žestu. Skatāmies atkārtojumā. Jā, veidojas pretuzbrukuma iespēju. Un, sūtiens ar noliet bija. Un, Svetem nepieļaujot pretuzbrukumu. Sanāk atstāt savu komandu mazākumā. Mēt ārā tagad. Zemgal. Zolmans. Tiek zonā Zolmans. Mākviņš arī individuāli ieiet zonā un nostāties. Un tagad arī labi izspēle nav gan metiens. Neriskie uzreiz Remiņš grib labāku pozīciju. Kurbadam tagad ir iespēja pietuvoties līdz 1-2. Un tas jau sniegt pārliecību. Remiņš, metīs Remiņš. Iet vairāk uz zonas vidu, piespēlē partnerim. Atkal Remiņš. Un tagad gan met Remiņš. Ripa līdz vārtiem netiek kaut kur iespējams tur pa ceļam. Bloks. Kārtmans met. Aci tagad Peitkus un Agrodņikovs pat varbūt var mēģināt aizskriet. Rodņikovs to arī dara, pietur ripu. Iet tālāk, kaut kā Rodņikovs iegūst vērtīgas sekundes. Tagad gan jāpaspēja atgriezties, es slido uz nomaiņu, kā Rodņikovs. Paspēja nomainīties Arčoms. Jansons izmet ārā. Un nebija vēl noslēguši zonu Kurbada spēlētāji, Kurbada aizsarga. Mainās tagad arī Kurbads, paliek 35 sekundes.
Ja periods jau gandrīz vidusdaļā. Mēs daudz iesāk tagad pat uzbrukumu Kurbadam. Ilgi domā un sekundes turpina rītēt. Galkins. Tagad gan nostāsies Kurbats. Galkins. Uzmet pa vārtiem Galkins. Atkal ir piesprūst Škāls. Tāda ātra sāspēle, tūlīt atgriezīsies piektais spēlētājs Zemgalē, tas ir Žiga Svete. Tagad tas arī notiek, Žiga Steidzs atpakaļ. Straupe, tālāk Štāls. Turpinās šis Kurbata uzbrukums pēc skaitliskā vairāk un iniciatīva ir saglabāta. Tagad kādu pauzīti noteikti gribētos Zemgalē. Pārmetiens. Jā, būs pārmetiens. Tas ir jācāmies, ka kaut kādas problēmas. Jā, dodas uz ģērbu. Tagad Jānsons. Un neliels savainojums. Nu, cerēsim, ka Edvardam viss ir kārtībā. Ganaš, ka mūs kāds ar otrajā spēlē zaudēja Liepājai, pagarināja Māra 0-1. Sinskis. Svete. Tam var arī pārā Zembele, tas ir šobrīd galvenais. Tieši Jelgavniekiem. Jas, labi piespēlējās partnerim, Petku Sāci. Un tur komandas piedras uzreiz ir klāt. Jā, man trīpa dziļāk zonā tagad. Kurbadam, Svete, garā apmau, Birovs. Spēlē no aizsardzības Zemgale, tas šobrīd ir skaidri redzams. Meklē tās iespējas pret uzbrukumos. Aizams nevar atstāt Rīgu spēlē un Zemgale iegūst tā pauzīt. Redzam, Rihards Paškalsks, 1999. Gadā dzimis spēlētājs. 17 gadu Rihardam, 18. Dzimšanas dienas svinējas novembrī. Mazāk nekā 10 minūtes paliek Kurbadam. Un tas ir play-off hokejs. Liepāja uzvar ar 1-0, arī šajā spēlē daudz vārtu nav. Lers, ārsteikties uz priekšu, Kristaps. Bet, jā, raitumu vārtu virzienā. Raitums aci, bet nepiespieši. Arī pie ledus turpinās Zemgales uzbrukums. Grūtības ar tikšanu zonā ar Kurbadam. Jūters. Aizsardzīgi labi ir Ripa, tā kā. Tagad atkal nelielu pauzīti. Turbūt līdz te noteikti joprojām. Es domāju, ka tic, lai gan no šeit pārtraukumā dzirdēju arī tādus komentārus, ka grūti komandai ir uzvarēt divas spēles pēc kārtas. Ka Kurbats to nevarot. Nu, redzēsim. Redzēsim, laiks vēl ir. Septīto numuru cīņa Straupe pret Ozo. Un arī patkal ir pie Reiņa Petkos. Egils Kalns ir bijis tas, kurš guvis vienīgos vārds Mogo Ledzhalē. Pagarinājumi 50. Sekundē. Sinskis. Pirmais, Nīgins bija tās, kurš pasatrīk uz priekšu. Tas sagaida Jelgavnieku. Jūras Štāls.
cīņa pie apmales. Tas ir tā dāsa cīņa par ripu, par katru laukumu centimetru. Ja tagad izsarīt vārā no šīs burtas, no Kurbats. Tā jau galvenieki izmet arī no zonas. Būs pārmetiens. Zemgala protestē. Viens no tiesnešiem rādīja, ka nebūs pārmetiens, bet galvenais tiesnesis pieņem lēmumu, ka pārmetiens. Jā, redzam, ka jau galvenieki rāda, ka viens no tiesnešiem rādīja, ka nav pārmetiena. Tās ir tādas niansītes, protams, par kurām šādā spēlē tiek pārdzīvots. Nu, iegūst no tā kādu labu un Kurbats. Atbildi saņemsim jau pavisam drīz. Neizdodas dabūt arī pārā Zemgalē, pēc šī pārmetiena turpinās Kurbata uzbrukums. Parādnieks. Tas teikt iespēlēt Brancim, bet ar Rusīns, kas šo piespēlu bloķē. Un Zemgalē atkal met ārā. Cekt līniju tiesnes reiz parādīt, ka pārmetiena nebūs. Turpinās šī cīņa, bet tas no Kurbatam pavisam nav par labu spēli bez tādiem nopietniem momentiem. Ar daudz cīņu pie laukuma apmalēm un Zemgala ir spējusi uzspies sevi izdevīgi hokei. Pie spēle ar roku. Romānam Nekļūnovam. Redzam Romānu arī ekrānos. Sezonas gaitā pievienojās Jelgavniekiem. Ir Saustašos. Paliek maz laika trenerim. Tāpat kā visai komandai kopumā šajā mačā. Mežulis. Aplokam. Te gan jābūt pārmetienam, varbūt arī varēja. Bet daudz mierīgāk nospēlēt Olofs, to arī norāda. Treneris Andris Leids. Nebija tāds spiediena Olafam, lai viņš vienkārši mest ripu ārā. Bet nu, tā jau ir tāda nervozitāte. Neliels varbūt arī pārliecības trūkums ļoti grib. Uzvarēt, protams, šo spēli Jelgavnieku un spēlēt pēc iespējas drošāk. Tagad aploku asi, sagaida aploku. Neapmienāt. Jelgavs. Jelgavs hokejs, tā aploks. Tagad arī Olafs. Millers. Valters. Neizdodas, neizdodas. Pagaidām Kurbatam neko izveidot. 6 minūtes. Mēģināsim uz sarunu arī uzreiz pēc spēles noķert kādu no hokejistiem. Nu, cerams, ka izdosies. Nu, skatīsimies, kā spēle beigsies. Bet kādu no galvenajiem varoņiem. Pagaidām vēl kādam ir iespēja kļūt par galveno varonu. Tā kā uzreiz pēc manča nepazūdiet. Mēģināsim uz Nāt interviju uzreiz tiešraidē pēc mača. Pārmetiens būs. Tieši tā.
Kārtiņš Raitums. Jūs ekrānos. Jā, skaidrs, ka viņam golus iemest ir grūti. Šobrīd viņam grūti ir palīdzēt, protams. Jauniekiem būs pretuzbrukumi. Tad ir iespēja pagarināt tās Kurbada cerības. Bet kas atkal spēlē droši. Jāsas jau tur bija. Vārta priekšā gatavs cīnīties par Rīpu, bet Reins Petkus nospēlē precīzi. Zābi metiens. Neizlaiž Rīpu Petkus. Jām aktīvi devās uz vārta priekš. Jās. Daudz pabakstiņš no Sīnski. Openieks no Zolapam. Zolapu neaptur Rīpu. Atkal Jaugavniekiem jādomā par to, kā spēlēt pēc iespējas disciplinātākā aizsardzībā. Zabis. Aktīvi pret Zabi Jaugavnieki. Daudz spēlē tagad Jās. Jās un Zabs un nācis klāt šajā uzbrucēja trīniekā ir Brancis. Vēl maina virknējums. Pēters Ostašovs, Jūris Upīts ir nosēdināts malā. Nu, te, jā, vairāk sases epizodes, vairāk kritieni. Lāta rokas tur Zemgales spēlētāji. Tagad arī šeit tribīnēs ielido. Jaunie spēlētāji to arī savāc un fiksi skrien ārā šo halus. Labi, tas joks apsēžās turpat vietā. Jā, viens no jaunajiem Mikala Ogrēniešiem. Imtiens centra aplī, Zemgala uzvar. Spēlē tagad drošāk Ozola, metiņš ir gar apmalu, tur ir Jelgavnieks, Leksdiņš, apret viņu bloks, laba cīņa pie apmals. Nepadodās neviens, ne otrs, bet atkal jau Rīpa ir Kurbada zonā, lai gan pie Kurbada spēlētājiem, bet tālu no Reņa Petkus vārtiem. Paliek jau mazāk nekā 4 minūtes, tagad arī pārmetiens, bloks nav apmierināts ar partneru darbību. Mēt arī pa zonu ar cerību, ka kāds uzreiz tur arī dosies. Gļūdavs pret Zolmanu. Nu, jā, atkārtā būs iemetiens. Nu, vairākas tāds neliels pauzītes tagad. Klusums. Vai pirms vētras? Tā to redzēsim. Nu, aploks tagad iemetienā. Apret Zolmani. Kildovam bija jāatstāj iemetienā aplis. Aploks arī veiksmīgi cīnās uzvar. Pats arī saglabā Rīpu. Garāk malas priekš Remiņš. Bet nav, kas paturpina šo Kurbada uzbrukumu, turpina ļoti labu aizsardzības hokeju demonstrēt Zemgali, izmantoja savas iespējas. Nē, joprojām ir vadība ar 2-0. Tagad Kurbadam iespēja straupē. Atkal izmetrī pārā Zemgali. Aploks Birovam. Birovs var spēlēt individuāli, meklēs piespēli. Nocentās spēlēt aplokam. Aploks arī pie Rības tiek. Pie apmals. Nekļūdos. Krīt nekļūdos. Upenieks. Baksta vārtos arī pa Upenieks. Raitums nosac savu vārtu drošību. Birovs. Tas, ka varbūt pat pa vārtu stāp trāpīja Birovs. Arī Raitums atsit.
Bet tas spēle pie Kurbada vārtiem 2,5 minūtes paliek. Pacievskis jāslido atpakaļ Pacievskim. Gaidām pats Aleksandrs. Tiks pie rips Macievskis, netiek Millers. Galkins. Paškauskam nav jāmet vienkārši ārā, var spēlēt partnerim Agarodņikovam. Agarodņikovs Millers un 3-0. Tas visticamāk ir arī viss. Nopūšās Kristaps Millers gūst, viņš otros vārds spēlē. Un Zemgale ir ļoti, ļoti tuvu tam, lai izlīdzinātu rezultātu sērijā. Haralds Vasiļevs var priecāties un rezultāts kļūst 3-0. Platu solis par Zemgali uzvarē šajā spēlē Kristapam Milleram otrie vārti mačā. Un līdzatei Gavilē, Zemgales līdzatei Gavilē tribīnēs. Lūk, cik pacietīgi Rihards Paškauskas Agarodņikovam. Agarodņikovs teicam Milleram un Millers pēc maiņkustības raida ripu Mārtiņa raitums sargātajos vārtos. Redzam atkārtojumā pārceļ ripu pār kaisargam. Ar veikstus palīdzību gan, bet rezultāts tavaišā kļūst 3-0. Lūk arī, kā nopūšas Kristaps šajā brīdī. Nu, tāds viegls smaidiņš Haraldam Vasiļevam. Lūk, kā var samainīt komandas spēli pieredzējušais speciālists mazāk nekā 24 stundās. Apšaubām tur ir liels treneri ieguldījums. Tagad gan noraidījums Zemgalē ir Rihards. Nē, Reņš Švedenbergs. Reņš Švedenbergs uz noraidīto soliņu. Skatīsimies, vai nemēģinās ar sešiem laukuma spēlētājiem. Tagad Kurbads, Mārtiņš Raitums gan dodas vārtos. Vajadzīgi ir ļoti ātri vienu vārdu tagad Kurbadam. Variem tienā Kurbats un tagad raitums paliek. Paliek vārtos Mārtiņš. Tagad gan slido prom. Tā kā sesto laukuma spēlētājs sūtīs Kurbats. Sestais ir Juris Štāls. Pusotra minūte. Juris Štāls arī metienu pozīciju aizmet garām. Štāls neļauj tur izdarīt metienu. Neļauj ripai līdz vārtu priekšai tikt Zemgali. Paliek 90 sekundes. 90 sekundes Zolmans partnerim. Pie ripas plūks, iespēja atgūt viens vārds, diez vai izglābties un būt trīs vārds, bet nākamajam mačam vismaz viens vārds būtu svarīgi, Kurbadam būtu, tas arī notiek Rihards Remiņš, viens vārds atgūst, paliek nedaudz mazākā pusotra minūte, tā kā 59. minūtē izmanto vairākums, 6-4 esot uz ledus, Rihards Remiņš gūst otros vārds šajā sērijā. Un Kurbats pietuvojas līdz 3-1. Līdz 1-3 esam precīzāki. Un tagad jāņem atkal raitums nost. Un vēl varbūt var arī paspēt sagādāt milzīgu brīnumu. Lielisku brīnumainu atspēlēšanos. Laiks teorētiski, protams, ka vēl pietiek. Pēters Ostišovs arī sajūt, ka varbūt vēl var glābt šo spēli. Tagad gan jautājums vai vārdu būs iesaitīt. Diskusijas starp tiesnešiem. Jā, tagad izskatās kā atkārtoju soliņš. Šobrīd uz galvenā tablo ir rezultāts 1-3. Redzam Haraldu Vasiļevu. Šķiet, ka bija vārds ar glaukumā, bet rezultāts kļūst 1-3. Saviem puišiem Haralds saka, ka viss ir kārtībā, nekas traks nav noticis. Mums joprojām ir divu vārdu pārsvars. Jā, divu vārdu pārsvars Zemgalē ir, bet vēl ir jāspēlē. Vēl paliek nedaudz vairāk par minūtu uzreiz. Petkus vārtu tūmā. Un Birovs būs pirmais. Birovs ir, bet vai spēs izdarīt metienu? Pagaidām nespēj. Nav raitumu vārtos. Tukši vārti ir Kurbadam. Mēģinājums izglābties tagad no ogrēniešiem savā laukumā.
Jānis Straupe, atpakaļ Galkins. Nu, ir vajadzīgs metiens pa vārtiem, tas neseko, ir tāds uzmetiens, bet arī pa līdz vārtiem netiek, arī tagad netiek un arī pārstāj. Jelgavas komandas aizsardzības zona. Nē, nav rīt pa vārtos. Garām tās līd, tā kā pārmetiens un jāatgriež hokejistiem pie Rēģa Pētkus vārtiem. Viņam, kad līdz teica cer un jūt, ka ir jau ļoti tuvu komandu uzvarēja. Tieši Zemgale līdz te. Sauc malā savu komandu Haralds Vasiļevs. Jā, Haralds ir tas, kurš pieprasa pārtraukumu, mēs Pēters Ostašovs. Lieliski komanda ir izveidojis Haralds Vasiļevs, neskatoties uz to, ka finansiāli spēcīgākās komandas sezonas gaitā ir savākušas vairākas hokejists, arī starpsezonā, bet neskatoties uz to visu, Haralds Vasiļevs ir sagatavojis labu komandu. Kristaps Millers, un šeit ir 3-0, otrie vārti spēlē Milleram. Te arī Remiņa būtie vārti. Redzam Reini Pētkus. Ļoti labi spēle Reinim. Jā, vienu ielaistu vārdu, kas, protams, vārdsargam varbūt arī ir neliela vilšanās, jo bija tuvu. Viņš arī sausēja spēlē. Vildesmit trīs sekundes vēl šajā mačā. Atver rip un te ir Asuma, kas nu, varēja izvērsties. Rezultāts gan ir uz tablo, bet Toms Hartmans ir tas, kurš ļoti prātīgi viss izšķir. Nu, te gan bija sitiens nekļūdos iesīt Hartmanim. Hartmans, manuprāt, ļoti mierīgi novērtē šo situāciju. Jā, Remiņš iebaksta Pētkumu, bet aizvāc tur Remiņu prom aploks. Zolmans arī ķerās Alfam kaklā. Sekundes, jo projām vēl ir laiks, bet tagad būs iemetiens neitrālajā zonā. Miller pret Štāvu. Dabu arī pārā Zemgale, gan ir garām vārtiem. Un tas nozīmē, ka vēl viens pārmetiens atkal komandām jāatgriež pie Reiņa Pētkus sargātajiem vārtiem. Vairs tikai 13 sekundes paliek. Tā kā tagad jau nu, gan šķiet, ka pat teorētisks iespējas ir ļoti, ļoti minimāls kurbadām. Jāuzvar iemetiens uzreiz ir jāgūst vārti, pēc tam jāuzvar iemetiens centrā un jāskrien. Trāki uz priekšu un ar veiksmas palīdzību varbūt vēl varētu, bet maz laika ir kurbadam. Arī tagad ripa slīd garām vārtiem, paliek 5 sekundes, vēl viens metiens garām. Hartmans, vārtu priekšu Hartmans un tas šajā spēlē ir arī viss Reini Pētkus, apsveic komandas biedri un Zemgale izlīdzina rezultātu šajā sērijā. 3-1 mačā un sērijā mums ir neizšķirts 1-1 abās pusfināla sērijās Gavilē. Gavilē Zemgale līdz te Gavilē Zemgale hokejs Kristaps Millers divu vārtu autors. Šajā spēlē Zemgale bija labāk un pelnīt uzvar šo maču, pasakās saviem līdztējiem. Gan Zemgale, gan Kurbats lielisks hokejs, lielisks Latvijas hokeja pusfināla hokejs. Un mums ir intriga abās sērijās. Tā kā tiekamies nākamajās translācijās Zemgale pret Kurbadu Jelgavas ledus hallē būs sestdien 18. martā 2016. Tad arī tiekamies, pagaidām teikšu jums visu labu un mēģināšu kādu no hokejistiem noķert uz sarunu. Cerams, ka Reini Pētkus.
kurš no šiem būs darītājs. Pirmsākumos Latvijā dzīvoja divas ciltis – darītāji, kas darīja un ātri atgūst spēkus, lai turpinātu darīt. Un runātāji, kas runāja vairāk kā darīja. Laika gaitā ciltis sajaucās. Bija jāatrod veids, kā atšķirt, kurš ir kurš. Un veids tika atrasts. Pajautā, kas ir virši? Ja tev stāsta par punduru krūmu ar violetiem ziediem, nu sūti viņu ratā. Bet jāatbild, virši ir mūsdienu spēku uzpildes stacija. Šis būs darītājs. Virši 54 spēka uzpildes stacijas darītājiem. Nothing worth doing has ever been easy, because trying and doing the things that are hard has a way of proving its worth. And at Valvoline, we've spent the last 150 years proving ours. Like Valvoline Full Synthetic Motor Oil, specially formulated to deliver our best performance and protection to keep you and your engine moving forward. Valvoline, 150 years under the hood. Hokeja pusfināla sērijās pēc divām spēlēm mums ir neizšķirts viens pret viens, un šovakar Ogrē Vidzemes ledus halē Zemgale lūp pieveic Kurbadu ar 3-1, un man blakus ir neviens cits kā viens no galvenajiem šīs spēles varoņiem. Teikšu tā, Reinis Petkus, Zemgales komandas vārdsargs. Nu, Reini, nu, tavs kopējais komentārs par spēli, ko tu vari pateikt par šo maču? Nu, es gribētu teikt, atzīmēt visu komandu, komandas darbību. Es tiešām redzēju komandu uz laukumu. Ja es domāju, nebūtu spēlējuši kā komanda, rezultāts būtu pilnīgi citādāks. Katrs izdarīja savu darbu, grūti, man bija aši, kur pirmā, ceturtā maiņa, redzēja visiem acis deg. Un es saku, komandas spēle bija tā labākā.
Pastāstīt, kas notiek 20 stundu laikā, ka jūs tā pamainiet to hokeju, jo spēle bija pilnīgi citādāk. Ko Haralds Vasiļevs jums pastāstīja un kas bija tas galvenais vēstījums? Nu, es gribētu drīzāk teikt, mēs galvas salikām pareizi, jo mēs saprotam, spēlēt varam, nav nekas tāds neiespējams. Gājām, cīnījāmies, ko Vasiļevs pateica, tos paši, kad mēs varam, jo mēs pagājušā spēlē otro periodu tik spēlējām. Un mēs zinām, ka varam paņemt un tagad tāpatās turpināsim. Pastāst par to jūsu tādu iekšējo konkurenci ar Richard Zimmermann. Nu, jums, principā, jāsaka, ka divi vienlīdzīgi vārdsargi, laikam tas būtu pareizais rakstojums. Kā tu, kā pats spēlētājs, izjūti to konkurenci? Nu, es teiktu, konkurence ir tikai pozitīva, un mēs savā starpā nejūtam konkurenci. Arī analizējam gols, runājam savā starpā kā pretnieki spēlē. Nav tā, ka mēs tur viens otru gribētu tur uz nažiem iet. Mēs drīzāk atbalstam viens otru, un man liekas, tas ir arī tāds komandas stiprums. Kas ir tās jūsu priekšrocības Jelgavas ledus halē? Jūs vienā mašā kurbat Jelgavā ar 7-1 sagrāvāt. Nu, kas ir tās lietas, kas jums Jelgavā runā par labu? Es gribētu teikt, laukums. Mūsu laukums, mazais laukums ir mazāks mums. Un arī skatītāji, kuri ir diezgan skaļi, jo mūsu arēna ir mazāk un skaļāk viņi dzirdam. Un tas uzsit pozitīvas emocijas. Kas ir tas, ko tu līdzstējiem vari apsolīt sērijas turpinājumā? Ko var sagaidīt no Zemgales LLU? Nu, zils brīnums jau nevar solīt, bet nu, teiksim, ka cīnīsimies līdz galam un iesim uz to vislabāko. Ok, Reini, paldies tev un skrien pie komandas, apsveicu ar uzvaru. Tas bija Reins Petkus pēc spēles. Kā jau teicu, viens pret viens mums ir šajā sērijā. Un sērija rītais līdz kādas komandas trim uzvarām. Tiekamies jau sestdien Jelgavas ledus halē. Tur spēles sākums pulkstens 16:00. Tagad jums teikšu paldies, ka bijāt kopā ar mums un lai jums veicas. Visu labu!